Jā, mani sauc Raitis Čerņausks, un šis ir raidījums Autorevizori. Laižam! Es vidēji nedēļā iepazīstos kādiem 50 līdz 100 cilvēkiem jauniem. Man ir 5000 draugu, un es nevaru vairs nevienu pievienot. Mēs jau visi esam tikai grēcinieki. Izpīpēju 2 cigaretes un uzrakstīju to dziesmu 2 cigarešu laikā. Padod to zelta mikrofonu. What the fuck? Nē, šitais vēl nav mans laiks. Neesmu gatavs nodarīt pāri nevienai sievietei. Es varu piedāvāt tikai 5%. Citu tēriņu nav, es dzīvoju pie senčiem. Es parasti ļoti bieži draudzējos vienkārši cilvēkiem, kuriem neko nevajag no manis. Jā, būs feini. Kas ir miks? Vai, tas ir tāds jautājums, uz ko grūti atbildēt laikam. Miks ir parasti džeks no Jelgavas, kuram patīk rokenrols, patīk mūzika, patīk darīt visādas foršas trakas lietas. Un jā, tāda baigā definējuma jau nav. Citi man sauc par pazīst labāk par sineru, par to, ko es daru. Bet jā, miks, vienkārši čals. Tev dzimšanas diena iekrīt 24. decembrī. Pilnīgi tik traki es izpētījis. Mūžīgais jautājums, man liekas, visu dzīvi ir par to, kad man paprasa, kad es esmu dzimis, saka 24. decembris, tad jau tev tikai viena dāvana un tā. Bet nav tik traki, ir jau pierasts. Kā viņi vēlējās, varbūt vecāki tādu mazo svēto, beigās sanāca mazais grēcīgais. Ne? Tas nekā netraucē, ja? Nē. Nosauc 5 savas labākās īpašības. Vai? Tik daudz? Jā. Sāksim ar 3, ja netiksim tālāk. Sāksim ar 3. Kā tā tad es varētu teikt par to, ka man liekas, ka es esmu sirsnīgs, bet to jau redzēsim pēc tam. Tad varētu teikt, ka neatlaidīgs, un tad varētu teikt stulbs. Vēl vajadzēja, 3 ir. 3 ir? 5 ir baigi daudz, un neviens 5 parasti neprasa. Neesmu tik tālu domājis. Kas vēl varētu būt? Varbūt nedaudz nekaunīgs un pozitīvs. Jā, tagad ir 5. Vai tu esi brīvs puisis? Jā. Un kādai būtu jābūt tavai sievai? Wow. Man tiešām uzdod jautājums, par ko ikdienā nav tik daudz jādomā. Es teiktu jaukai, mīļai, saprotošai, skaistai. Jā, kaut kā tā. Izpratnē skaista. Ir kaut kādi parametri? Bet tie ir kaut kādi tehniskie parametri, ir zināmi? Tāda, man liekas, es vienmēr esmu parakstījies zem tāda tā kā no type, jo vienmēr katra dāma manā dzīvē bijusi citādāka, un viņas nevar salīdzināt varbūt tādā ziņā, un jā, tur vienkārši, man liekas, ļoti individuāli atšķirās no cilvēka, kāds viņš ir. Kāda ir Mika ikdienas rutīna? Laikam tāda pavisam tāda, man nav vispār rutīnas, es neesmu pieredzējis dzīvot rutīnā. Katru dienu es ceļos laikos, ko es nezinu, cikos es ceļos. Principā, kā man pirmais zvans noskan, tas var būt 7 no rīta, un tas var būt 10 pa dienu. Nezinu, bet jā, es dienu sāku nevis ar modinātāju, bet ar pirmo zvanu. Vai arī, tādā dienā kā šodien, tad es zināju, kur man jābrauc, vai ne? Bet citā dienā varbūt, kad pirmais zvans, un tad darba diena var sākties. Un rutīna nav nekāda, jo es nezinu pilnīgi neko, kas notiks manā ikdienā. Ko, laižam? Laižam. Tā, kas ir jādara?
Kā viņi iet uz priekšu? Tā. Kur ir drives, kur ir Jānospiež bremzes. bremzes nospiestas? Jā, un tad ir šitais kloķis, ir tā kā D ir drives, R ir reverse, parkings ir tā kā šitā iespiež. Man tagad ir drives? Drives, jā, Jā, uzreiz kustās. jā. Kā tev izpūtēs patīk? Rītīgi laba skaņa. Jā. Vienkārši konči. Man pat tehniskajā nepiekasījās šoreiz par izplūdi. Par izplūdi, Jā, par troksni nebija vispār. Zini, kas man vienkārši nenormāli dīvaini pēc Mustanga tā mazā stikliņa priekšā, ka man ir tā kā milzīga panorāma gandrīz vai. Tagad, jā. Wow, liela mašīna īstenībā. Spoguļi varētu būt, kad arī man ir sfēriski, bet laikam netik traki, vai ne? Nē, ir viss skaisti. Es vienkārši Bet, ja gribu spoguļos skatīties, var arī šitie arī skaitās tā kā spoguļi. traki. Dažiem labāk telefonam no šī tik laba kamera, tā kā tev atpakaļ skata kamera. Jā, 5 megapikseļi īstenībā, jā, šitien ir saliktas visas 8 Man liekas, kameras. mūsdienās vairāk tie megapikseļi gan izvēl neko nenozīmē. Jā, tur ir tās lēcas un Jā. tehnoloģija. Tagad jau tas procesors, kas apstrādā to video, tas jau lielāko to jēgu dod. Tā. Iespēja mašīnai ir pneimo piekari, pacelt arī, ja brauc pa bezceļiem, Jā. augstāk, zemāk un ielikt opciju, ka viņš, piemēram, atcerās šajā lokācijā nākamreiz viņš Viņš pacels automātiski, jā, pēc jā? GPS viņš apskatās, ka tu atrodies šī lokācijā, un viņš pats arī pacels augstāk. Tagad vēl nespied, tāpēc, ka mēs ritīgi pacēlam augšā. Jā. Mēs uz šoseis tur uzspiedīsim. Jā. Jā, tagad ritīgi mēs esam par kādiem 30 centimetriem augstāk. Viņš tik ātri viņu paceļ? Jā, viņš ļoti ātri. Un tagad viņš atkal nolaiž lejā. Mustangs aizbrauc. Jā, smuks tev viņš. Lai smaglīgs. pārbrauc pāri ritiem braucēji. Būsim pieklājīgi. Redz, ka čau tev arī. Ar Teslu tu pirmo reizi mūžā pie stūras, Jā, es neesmu braucis pie stūras. Ar nekādām, ne Model 3, ne Model S, ne Model Es esmu Y. kā pašažieris vienreiz tikai braucis. Mhm. Gribas pieturēties pie ātrumkoļa, bet te nav. Jā, jāpiekrīt, ka tas tur trūkst. Tā. Kur tu tulīdīs, draugs mīļais? Brauc. Bišķiņ mēs varam pamēģināt, zin, ko izdaram. Rekā. Un atlaid stūri. Nē, tagad nelaidi. Un tagad var atlaist. Šitie 2 bumbulīši, kad spīd, tas nozīmē, ka tu brauc ar autopilotu un mašīna pati stūrē. Viņa ik pa laikam pēc Eiropas tiem likumiem prasa pieskārties klāt pie stūres, bet viņa pati stūrē. Amerikā viņa pati var reāli stūrēt arī. Jā. Pati viņa var, tu ierakst adresu, viņa tev aizbrauc uz māju. Viņa redz visas mašīnas priekšā arī, Jā, dažreiz viņa, ik pa kaut kādām 10 sekundēm tikai vienreiz jāpieskarās pie stūres, ka tu neesi kā aizmirst. Bieži izmantoši to? Jā, tāpēc, kad kaut kādos korķos vai ko ļoti ērti, viņa pati apstājās, pati uzsāk braukšanu. Viņa sako līdz pilnīgi arī aizmugurē mašīnai. Jā, un ja vajag, viņa arī pat joslas pamaina. Nopietni? Es domāju, ka mēs jau pagaid nevis šitais, bet pagrieziens. Un tagad viņš, ja nebūtu mašīna blakus bijis, tad viņa pati tagad pamainītu joslu. Bet tagad laikam viņš tagad pamainīja. Tagad aizbrauksim paši uz to joslu. Apstīs, jānospiež gāzi. Haidi, labi ceļi. Priekš 3 tonnām. Cik 3 tonnas? Jā. Wow. Tā kā 2 tavas mašīnas kopā svars. Man liekas, ka kaut kas tāds. Ja tev kaut kā 1400 varētu būt kilogramu 1500, tad šitam ir... Es nezinu, vai var redzēt no augšējās kameras, bet mums priekšā brauc vai ne Fords. Jā. Un pasties, ka tas, ar svītras nāk modē arī jaunajiem Fordiem. Tā kā tas jau Viņš nekur nav pazudis. Tas Shelby stils, tāda vēseli, man liekas, visos Fordos kaut kur bišķiņi ir iekšā. Vai tu nāc no muzikantu ģimenes? Nē, man ir īstenībā ģimenē neviens nenodarbojas ar mūziku. Tagad ir, jo mamma izdomāja par to, ka viņa ļoti gribēja, lai viņas dēls spēlē saksofonu, vai ne? Un tad man brīvprātīgi piespēļu kārtā ielika skolā ar mūzikas novirzienu, Jelgavas Sartā vidusskola, sveicieni. Un tad kaut kā tā dzīve iegrozījās tā pati, kad kaut kādos, laikam 16 gados izdomāju, pateicu, ka hei, es būšu mūziķis un dziedātājs, un tad visiem bija tas jo, un tad beigās sanāca pierādīt laikam pretējo cilvēkiem, un tagad tā ir viena no manām primārajām profesijām, ko es daru. Bet tas bija tā kā vecāku griba tomēr, ja? Vecāku vēlme bija, lai es domāju, neviens nevēlās, lai viņa bērns būtu full-time mūziķis, vai ne? Tas nāk ar visādām lietām klāt. Bet nevienam nebija tā ideja, ka es tiešām varētu ar to nodarboties tādā veidā, kā es to daru tagad. Un toreiz arī, kad es pateicu, ka es varētu
Kad es būšu dziedātājs, tad visiem bija tāds, viņš padziedās, nospēlēs pāris balles, varbūt izdos 2 dziesmas vai ne, un viss. Šobrīd tas jau ir palicis par ļoti neatņemamu dzīves sastāvdaļu. Un kurā momentā tu to saproti, ka tas tavs aicinājums un ka tev tas tā patīk? To es saku, es sapratu jau 16 gados, pēc aizbraucu uz dziesmu svētkiem, jau kaut kādu 3. vai 4. reizi bija dziesmu svētkos. Un tad es vienkārši atbraucu, man tās emocijas bija ar to visu dziedāšanu, un likās tāds, nē, viss. Es sapratu to, ko es vēlos, kas ir tas mans sapnis, un vēl joprojām es domāju, ka viens no lielajiem sapņiem ir nonākt dziesmu svētku laikā uz Mežaparka lielās skatuves kā solo māksliniekam arī kopā ar koru. Cerams, ka kādu dienu arī tas notiks, un tā kaut kā, jā. Vai tu sapņus redzi, un ja jā, tad varbūt kaut kādus spilgtākos var pastāstīt? Es sapņoju vienmēr. Es, man liekas, ka kaut vai aizmiegu uz povēnapā uz 2 minūtēm, es redzu kādu dīvainu sapni. Un īstumā bieži vien ir sanācis arī tieši kā sapņot, kā parasti cilvēks saka, tu nekad nepārstāji sapņot un tā tālāk. Un ir bijis visādi arī gadījumi, ka tiešām es varbūt nosapņojos kaut kādas lielākas skatuves, un pēc tam varbūt arī tas ir pēc sapņiem piepildījies kaut kas uz to pusi vai kaut kas tāds, kur tu redzi. Man liekas, mēs jau zemapziņā redzam to, ko mēs varbūt vēlamies tiešām arī kādreiz sasniegt. Dažreiz tie sapņi, protams, iegriežās citādāk, piemēram, nezinu, kaut kāda. Atceros, piemēram, nesen man vienkārši zirgs apēd roku. Jā, piemēram, tādas lietas es nemanifestēju, lai notiek ar mani, bet garās visādi, jā. Tā ikdiena ir piesātināta un jā, tad vēl varbūt pasties kādu filmu, vai ne, un tas noteikti arī ietekmē, un tad pēkšņi. Mēģini viņus arī kaut kā iztulkot tos sapņus pēc tam? Nē. Ja es mēģinātu viņus iztulkot, man liekas, es prātā. Kāds tu esi kā braucējs, agresīvs vai mierīgs? Es varbūt dažreiz bišķiņiem man patīk nospiest to gāzes pedāli, bet lielākoties tagad es esmu viens. Es citu cilvēkiem baigi neriskēju. Viņš baigi tev kādu atlaid to pedāli, tā viņš šausmīgi ātri apstājies, jā. To sauc par rekuperāciju. Viņi var te regulēt. Es pat domāju, ka mēs varam pat uztaisīt. Bišķi tagad švakāk uztaisīsim. Pamēģināsim. Mēs varam stūri uztaisīt. Jā, bet ne tik traki. Bet tagad uzliekam, tas viņš dod atpakaļ baterijā to jaudu, līdz ar to tu var tālāk nobraukt. Tagad es uztaisīju smagāku stūri. Tagad, piemēram, ja tu grozīs, būs smagāk. Kā tev patīk, kad ir stūri smaga vai ka ļoti viegla, kad tu stūrē? Es teiktu vidēji. Vidēji, tad liekam uz standartu. Jā, tur ir tik daudz visādas opcijas, ko var mainīt, un braucot šai mašīnai, tad tur var pamainīt un izmainīt to mašīnas dinamiku. Ar vēl viena Tesla. Jā, šitā ir skatās Model 3, šitā skatās vislētākā sakanātas. Jā, viņa ir ļoti maziņa, ļoti tāda plika, viņai nav, piemēram, displejs, viņai ir tikai viens ekrāns, kā pielīmēts monitors. Jā, viņam tur ir ļoti daudz atmiņas. Cenu diapazons kāds viņam ir? Tās jau sākot no kaut kā 30 un uz augšu, tāda kā mana. Veca, protams, arī kaut kāda var jau 40, 50 dabūt, bet ja jauna, tad ir virs 100. Principā tev bija izvēle ņemt Tesla vai arī Corvette, jā? Jā, protams. Mēs varam īstenībā pa A-joslu braukt. Jā, pareizi. Mēģinām trāpīt tur iekšā. Kaut kā izmantojam to opciju. Jā, palaidīs mums. Paldies. Tā ir viena no... Kā parādīt paldies, bet paldies. Rekutēji. Tas ir, jā, tagad zināšu. Man šausmīgi nepatīk, ja es paliešu kādu cilvēku, tā, pagrieziena automātiski izslēdzas, jā? Jā. Tā, ko pabeigsim garām, laikam. Jā, var pamēģināt tā. Cipariņi. Bet, ja tu neciet motoru skaņu, tev liekas, ka viņi daudz lēnāk ieskrienās. Taisnība, jā. Jo, es godīgi sakot, biju domājis, ka mēs tikko braucām uz kaut kādiem 70, bet, tur bija... Jā. Nē, mēs tik ātri nebraucam. Tur mums būs pīvi virsū. Jā. Sure about that? Ja, kur jau cilvēki arī pēta, jau normāli tikai uzmanība ir, vai ne, arī Teslai? Jā, Teslai arī ir uzmanība. Tur pat tāda māja redzēja. Uz kādiem mūzikas instrumentiem tu māki spēlēt? Mācēt ir tāds ļoti, teiksim tā, plašs vārds, es teikšu. Bet, spēlēt es spēlēju ģitāru, saksofonu un daudz klavierus. Vai ir kāds mūzikas instruments, ko tu nemāki, bet tu gribētu noteikti kaut kādā tuvākā laikā iemācīties? Es domāju, ka visi, jā. Pilnīgi man liekas, ka ar mūziku ir tāpat kā ar valodām, tad viņi nekad nevar būt par daudz, un
kaut ko izzinot un kaut ko jaunu iemācoties, tu tikai paplašini savu spektru un kā tu skaties uz lietām un kā man liekas, tu vari vienkārši attīstīt sevi arī tajā visā. Un kurš no instrumentiem ir tāds vissarežģītākais, ko tu jau māki un ko bija visgrūtāk apgūt? Es teiktu tā, ka katram instrumentam ir vairāk līmeņi, kā tu viņus var spēlēt. Un es pateiktu par to, ka, piemēram, tā pati ģitāra, vai ne, es arī viņu spēlēju kaut kādā ziņā. Tur lielākā daļa ir bijusi pašmācības ceļā un vispārējais. Un es viņu spēlēju tā, ka, kā es spēlēju ģitāru, bet, piemēram, kā mans ģitāris spēlēja ģitāru, tas ir, piemēram, vispār nesalīdzinām, vai ne? Tā kā uz viņa fona es vispār pat nespēlēju ģitāru. Bet, it kā es spēlēju tādā ziņā. Un, kurš bija sarežģītākais? Es teiktu, laikam jau, ka tas pūšam instruments, saksofons noteikti, bet viņš man bija vairākus gadus, un tas bija jāmācās, un bija pedagogi, un tāpēc varbūt tas neliekas arī tik traki. Bet tad to tu nevis pašmācību ceļā, bet gāji speciāli? Tas bija, jā, man skolā bija tā kā mūzikas novirziens, un tur spēlēja orķestrī, un visu pārējo darīja. Ja kādu iemeslu dēļ tomēr tu nebūtu aizgājis pa mūzikas tēmu, kas būtu tas cits, ko tu varētu darīt vai gribētu? Es domāju, es kaut kā tāpat izkultos kaut kādā šajā visā industrijā, jo es nezinu, man patīk vienkārši organizēt lietas, un man bieži vien arī patīk būt noteicējiem par lietām un tas savas idejas realizēt. Es domāju, es jebkurā gadījumā strādāt kaut kādā, man liekas, reklāmas sfērā vai arī kaut kādā... Pēc pasākumu vadītājs? Jā, veidot varbūt kaut kāds projekts, veidot pasākums un pats piedalītos viņos jebkurā gadījumā. Arī pat, ja nesanāktu dziedāt. Daudz jau saka, ka arī tagad vēl joprojām nesanāk, bet tās ir viņa problēmas. Vai tev ir sajūta, ka tu esi atpazīstams cilvēks? Latvijā noteikti, ka jā. Es domāju, tā kā šajās robežās visu laiku tas laikam aug un iet uz augšu. Un es domāju, tu zini noteikti, ka tev arī noteikti ir līdzīgi. Un jā, principā sajūta tāda ir, vai ir, kur tiekties noteikti, ka tas arī ir, bet man liekas, ka Latvijā jebkurā gadījumā nekad nebūs tā, kā piemēram, nezinu, ārzemēs, piemēram, vai Amerikā, kur cilvēkiem tā kā reāli neļauj dzīvot, vai ne? Jā, mums te nekad tā nebūs, un tā kā es, man liekas, pat diezgan priecājos par to, jo ja tiešām šeit būtu tik ļoti tā kultūra ar dzeltenajiem, tā kā ārzemēs, man liekas, tu varētu ļoti ātrāk sajūgt prātā nekā parasti mākslinieki šeit to dara. Vai tev tas arī kaut kā palīdz biznesam, pasākumiem? Es teiktu, ka jā, piemēram, ja ir kaut kāda lielāka pasākuma vai lielāka televīzijas šovi, kur tieši ir labāk kaut kā gājis, tad es uzreiz redzu, piemēram, nākamajās tuvākajās nedēļās, piemēram, lielāku pieplūdu no cilvēkiem uz manām iestādēm, un tieši tādēļ, ka viņiem varbūt viņi nav zinājuši pirms tam, Mikam tur vecrīgā, piemēram, tāda un tāda vieta, un tad viņi atnāk pastīties, un viņi atnāk arī satikt mani, un nebēga no neviena, bēga projām, vai ne, parunājamies, un iedzeram kādu šotiņu. Tā. Cilvēkam jau patīk tā īstā attieksme, ka viņš var satikt to cilvēku un nevis tikai, jo jā, daudz vienkārši tā kā atnāk un, es nezināju, ka tu būsi, es saku, es vienmēr tā esmu. Pastāsti, kas šitā par vietu ir un kur mēs atrodamies? Tad šis ir viens no maniem bērniem, teiksim tā. Šis ir The Sinners Bar, teiksim tā. Jau sākās šis kā mans otrais projekts, bet jau ir palicis par vislielāko no projektiem. Nesen pēc rekonstrukcijas un paplašināšanās. Un tad šis ir tas, kur es dzīvoju. Otrās mājas vai pirmās mājas? Pat vairāk pirmās nekā otrās, jā. Rīgā ir tev vairāki bāri. Vai pastāstīt, kur viņi atrodas un kā viņi saucās? Jā, tātad pavisam vienkārši šobrīd mēs atrodamies The Sinners Bar, kas ir pirmajā stāvā augšā skaisti ar visiem logiem, visu pārējo. Un daudz noteikti ir bijuši, daudz ir dzirdējuši. Tad nākamajās durvīs lejā ir Sinners Club, kas man bija mans pirmais bizness, ko es uzsāku. Un šobrīd vēl ir klubs Pandemonium, kas ir daudz varbūt labāk atcerās kā vecais pulkvedis, kur bija tajās telpās. Un man bija vēl viens bizness, no kura es nezinu, vai tiku vaļā, vai atbrīvojos, vai kā to labāk nosaukt. Bet jā, šitais bija arī neveiksmīgs projekts, kur sanāca ieiet diezgan lielas mīnusos, bet kā no savām kļūdām jāmācās. Tad šis ir tāds veiksmīgākais? Šis šobrīd ir, gan veiksmīgākais, gan populārākais, gan arī pieprasītākais, teiksim tā.
Kāpēc tieši nosaukums Sinner un kāds sakars tavai automašīnai? Es arī pamanīju, kad ir numurs Sinner. Kāpēc tā? Jā, nu tā tad Sinner, tas nozīmē grēcinieks. Mēs atrodamies uz Grēcinieku ielas, mēs atrodamies pie baznīcas, kur, man liekas, nav daudz lokācijas, kur bāri tieši atrodas pie pašas baznīcas. Un kā arī visur teiks, mēs jau visi esam tikai grēcinieki. Un tāpēc man ir arī pirms 2 gadiem Eirovīzijas atlasēs piedalījos ar dziesmām Just a Sinner, kas bija arī tā kā par visu šo tēmu. Un automašīnas numurs ir tāpēc, ka un man tāds dzīvesveids, teiksim, arī uz to pašu to grēcīgo pusi. Tad mašīna arī grēko. Jā. Vienmēr, man liekas, lietā dzīvē ir tā kā vienkārši jāatzīst un jāatcerās lietas, kas tu esi. Un tā kā, es nekad neaizmirstu par to, ka es esmu tikai grēcinieks. Parunāsim par tavu pēdējo albumu Bohēma dienas grāmatu. Ja? Bohēmas dienas grāmatu. Bohēmas dienas grāmatu. Cik es sapratu, kad viņš iznāca 20. martā, bet koncerts notikās 20. aprīlī. Vai tas bija tā speciāli darīts? Dzīvē vispārīgi, man liekas, kaut kādām lietām, nezinu, kā ir tev, man ir tas, ka man ir vajadzīga deadline. Un ja man ir deadlines, tad tas nozīmē, ka tā lieta tiks izdarīta. Tas būs bez variantiem. Un tad es biju nolicis tāds deadlines, kad es janvārī sapratu, ka visas saņemos, man jāizdod albums ir. Man vēl nebija, man liekas, kāds 2 dziesmas uzrakstīts priekš albumu janvārī. Un tad man arī vēl vairāk nebija dziesmas uzrakstīts. Es atceros, es pēdējo dziesmu uzrakstīju mēnesi pirms es izdevu albumu vispār. Un es atceros, janvārī es pateicu, labi, viss jādod ārā, būs singls jauns. Un singlu mēs izdosim, kurā datumā pastamies. Pirmdiena tieši labi varēs uz teļukiem aiziet. Visu devēja 20. februārs. Un tad bija 20. Un kad ir albumu? Devēja albumu tad 20. martā. Un kad koncerti? Un devēja koncerti tad 20. aprīlī. Un tad šitā tad apmēram tas viss sastājās. Un tad izdevu singlu, ar kuras izziņoju albumu. Un tad izdevu albumu, ar kuras izziņoju koncertu. Un tad lai viss būtu tā sastājās kā vajag. Tagad, skatoties uz atpakaļ, izskatās, ka viss salikās pa plauktiņiem diezgan veiksmīgi. Ļoti forši, jā. Koncerts bija lielisks. Man liekas, man būtu beidzot jānoņem afišu, kur es tikko pamanīju, ka ir joprojām afišu reklāmas koncertu. Bet jā, koncerts jau ir bijis, koncerts beidzies veiksmīgi, un tad jau tagad jāsāk plānot nākamās lietas. Var pačukstēt, kad būs plānoties nākamais, vai tas vēl ir? Koncerts tieši kā tā. Būs festivāli, bet es nezinu, man liekas, viņi vēl nav izsludinājuši, tad es vēl nevaru teikt. Bet es domāju, ka tuvākajās dienās ir arī jābūt izsludinātiem šī vasaras pasākumiem, kādiem lielākiem. Bet tā vispārīgi koncerti būs, projekti būs, daudz jauni pārsteigumi būs. Jā. Tas viss vēl šogad? Viss vēl šogad. Vari padalīties ar emocijām, tomēr tas tavs par Bohēmas dienas grāmatu, to pirmo koncertu, kā nekā tas tomēr tavs tāds pirmais lielais, kā tev vispār tur gāja un kādas ir tās emocijas, kas tev palikuši atmiņā? Gāja brīnišķīgi. Attiet vajadzēja kādu nedēļu no tā, lai vispār saprastu, kurā vietā ir zeme un kurā vietā ir kas, jo tās emocijas bija nenormāli skaistas. Un tāds pirmais vienkārši ļoti, ļoti apjomīgs darbs ar visu scenāriju, ar visu pārējo 2 stundu garš koncerts un tādā diezgan drosmīgi izvēlētā vietā, kas pa Lādiju, kas mums ir viena no lielākajām koncertu zālēm. Bija varbūt neliels tāda tukšuma sajūta pēc tam, kad tas tika izdarīts un tik ilgi priekš tā mēs gatavojāmies. Bet, tāpēc šobrīd ir vēl nākamie projekti, es apstāties nekad negrasos. Un vispārīgi pasākumā vienkārši gāja fantastiski skaisti. Man žēl par to, ka mēs esam sapazinušies tikai tagad, nevar uzaicināt. Tagad tikai jāstāst, vai ne? No baumām jāklausās, kā bija. Bet jā, nākamo reizi varbūt tad gaidīšu. Nākamo noteikti būsim. Jā. Es skatos, ka āķis lupā un pasākumi tad viens aiz otru. Jā. Būs feini. Tā kā tiekamies nākamajā koncertā. Labi. Kāda vispār iespēja ir mašīnai vadāmība? Mani nenormāli mulsina tas brīdis, kad es atklāju to gāzes pedāli un viņš gandrīz momentāli apstājās. Jā, tas ir pirmais. Bet pie tā tu pieradīsi, es burtiski saku, pēc 10-15 minūtēm tev liksies, ka tāpat arī vajag. Okay. Tas ļoti ātri cilvēku izlutina, jo tev lieki spaidīt bremžu pedāli. Tā jā, mīļie autovadītāji. Es ļoti ceru, ka jūs arī esat pieklājīgi ceļu un palaižat tos močus garām. Citādāk tur var visādi. Jā, tur ar tiem močiem ir tā, tu skaties spoguli un viņš jau ir tev garām. Jā. Nē, zolīti.
Bet es saku, man ir dīvaini, liekas, ka nav tās skaņas, uzreiz tu nesaproti, cik viņa ātri iet. Smadzenes to nevar kaut kā vēl norīt to, ka vajadzēja būt baigam troksnim, vajadzēja būt baigai rēkoņai, vajadzēja motorskaņai, motoru vibrācijai. Tad, kad tu pie luksafora apstājies, tev ir tāds pilnīgs klusums, un tev liekas, kaut kas tomēr pietrūkst, vai mašīnai motors noslāpa vai kas, bet tev nav tāda sajūta, ka liekas, ka tu tagad apstāties pie luksafora, ka liekas, ka viņi noslāpa. Jā, nu ir apmēram tāda, jo liekas, ka spiedīs gāzi un nebūs nekā. Jā, ka tev vismaz vai jāšķir. Jo mums ir tās start-stop sistēmas, piemēram, vai ne, un tad tu pieredzi, ka viņi piedarbinās, un tu jau nevar, uzreiz spiest gāzi, kamēr viņi ir... Jā, šeit ir momentāli tu var to darīt. Kas ir tas, kas ļoti tev nepatīk cilvēkos? Man liekas, šeit ir uzreiz vienkārši atbildi, kas man vienmēr liekas, ir galvā pie šī jautājuma par to, ka vienkārši man nepatīk tie sautīgie cilvēki, kas mēģina kaut kādā veidā izmantot tevi savam labumam un neko nedod pretī. Ko priekš tevis nozīmē draugi? Es teiktu pat diezgan gandrīz vai visu, jo bez cilvēkiem apkārt, kas arī man atbalstītu un ar kuriem man ir varbūt līdzīgi domgājieni, arī pilnīgi pretēji, dzīvot būtu diezgan bēdīgi. Un, es esmu vispār tāds cilvēks, kuram vienmēr vajag kompāniju un vientulība, tas nav mana stiprā puse. Un, tā kā es teiktu, ka draugiem ir pat nevis liela, bet milzīga nozīme manā dzīvē. Jā. Jo, ja man atstāja vienu, tur ir visādi sūdi sanākt. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Vai tu biji dzirdējis par kārvašu, paškāru, pareizāk sakot, par tādu opciju, ka tu vari jebkurā vietā izsaukt, lai tev nomazgā mašīnu? Arī sakot, nebija dzirdējis, bet izstāst, ka viņam diezgan raiti iet, godīgi sakot. Jā, un viņi par to var darīt daudzās lokācijās, pat ārpus Rīgas ir daudzās vietās, kur var viņus izsaukt. Tas liekas ērti, piemēram, tev vakarā jābrauc uz kaut kādu svarīgu pasākumu, pēc kārmīta vai ne, vai kur. Jā. Un tad tu saproti, ka tev nebūs laika nomazgāt mašīnu. Un, Kamēr tu ieskan tur bodē pakaļ šmigai vai kam, tikmēr tev nomazgā, tu jau nāc laukā un tev jau mašīna jo, ir es to tīra. signalizāciju nesāku gaudot. Var jau atslēgt iedot. Starp citu bija UFO iedevam atslēgas, kad filmēja un palika mašīnā. Mašīna aizslēdzās ciet. Mums tāds pat gadījums bija. Rezerves atslēga? Brauc viņš pakaļ ar rezerves atslēgām un tad UFO man iznesa cauri un pateica, ka rezerves atslēga arī vēl palika iekšā. Mēs domājam, tad jau, ka vajadzēs stikls sist laukā. Jā, ir kādreiz tādi gadījumi bijuši, kad mašīna aizslēdzās ciet un netiek iekšā? Man ne, bet čomiem tā ir bijis un vienmēr tās panikas bailes, es nezinu, kāpēc aiziet projām ir atslēga iekšā mašīnas, tāpēc labāk laikam ņem līdzi, jo vajag stulbuts izslogā ārā, ne? Nu, žēl, jā. Tad tev būtu jāizdomā, kurš ir visizdevīgākais loks, kur varētu izsist laukā. Tas mazāk maksā. Jā, bet man liekas, jau var redzēt, ka kreisā puse jau diezgan labi skrīt. Es tikai, ja var redzēt man atspūgu. Tad jau tas skaitās labi. Skaitās labi, jā. Bet ar tvaiku tu vispār nebija redzējis un dzirdējis. Nē. Es pirmo reizi vispār ar tvaiku. Jā. A, tu esi savējā mazgājuši, jā? Nē, vēl neesmu.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Vai tavām dziesmām vārdu autors esi tu? Jā, visām dziesmām. Pilnīgi visām. Jā, tieši tā. Jo tā ir tad, piemēram, mūzika ir dažreiz citādāk. Es tā kā, piemēram, tā pati, kas ieguva zelta mīķi šogad, tur gan vārdi, gan mūzika manējā, piemēram. Bet lielā daļā no dziesmām, ko es rakstu, es sarakstu vārdus, un mēs kopā producenti veidojam mūziku, jo viņam tā bagātība un zināšana par mūziku, kas tieši teoriju un vispār ir daudz lielāka. Un es vienkārši dažreiz saprotu to, ka es mēdzu atkārtoties. Un es labāk tāpēc pieslēdzu tieši mūzikas rakstīšanā vēl kādu cilvēku klāt, kas palīdz man izveidot. Un visām dziesmām tu vārdu zini no galvas, ja? Nu, cenšos. Jā, ir bijis gadījies, jā, ir bijis arī gadījies tā, ka tu koncertā dziedi dziesmu, un tu aizmirsti pēkšņi vārdus, un tu izliecies par to, lai skatītāji dziedžot, bet nevis tāpēc, lai viņi dzied, bet tu esi aizmirsis vārdus. Un tāpēc es domāju, piemēram, Donam vai kam ir baigi forši koncertos, kur viņš zina, ka viņa dziesmām toču visām zina vārdus. Un tad ir baigi vienkārši. Kurā momentā iedvert, lai auditorija... Jā, man nav tā, ka visām dziesmām zina tos vārdus, tāpēc jā. 8. martā bija zelta mikrofons 24 balva. Vai tu biji gatavs viņu saņemt un kādas tev ir emocijas? Padod to zelta mikrofonu. Tā, rekur, lūdzu. Wow, jā. Šitais, jā, ir tautas mikrofons, tāpēc droši var dalos ar viņu. Un man bija ļoti, ļoti svarīgi par to, ka es saņēmu tieši zelta mikrofonu šajā kategorijā, jo tā bija tautas izvēlēta dziesma. Un tā kā man ir svarīgākais, ko domā tauta, nevis žūrija. Un man ir ļoti, ļoti liels prieks par to, ka šī dziesma ieguva tieši šo zelta mikrofonu. Un vai es to biju gaidījis? Nu, bija ļoti cerīgi. Nē, pirmajā tajā nominantu paziņošanā. Man likās tas būtu riktīgi forši, ja es varētu tikt nominēts uz gada dziesmu. Bet bija tāds, es tā kā nekur neesmu nominēts. Šitā man pirmā nominācija, pirmais mikrofons, starp citu. Un tad ir tāds, labi, es vienkārši necelšu liekas ekspektācijas par to, kā varētu būt. Un pēkšņi vienkārši atceros, kā tagad ēdu kaut kādu uzkodiņu, dzeru aliņu. Un pēkšņi nosauc Miks Galnovskis par savu zemes automobīlu. Ko? Fiksi metu malā šitais aliņu un skrēju skatos pēc nominācijas, jā. Un tad bija, jo šajā konkurencē bija 10 dziesmas, kas ir, protams, arī mūsu visi krūtākie mākslinieki Latvijas, vai ne? Un tad tāds Miks Galnovskis pa vidu tur bija. Un, jā, un tad beigās sanāca uzvarēt. Un par šo balvu ir ļoti liels lepnums tieši tāpēc, ka cilvēki to izvēlējās. Malacis, jā. Nu jā, vai nospēlēt lomu tas, ka tā dziesma ir ļoti tāda patriotiska? Es domāju, ka noteikti, jā, jo dziesma ir un paliek dziesma jebkurā gadījumā, un šī dziesma tika tieši radīta ar šādu mērķi. Pareizāk, ko viņa tika radīta bez jebkāda mērķa, jo viņa tika vienkārši atnāca vienā dienā uz papīra lapas, un pareizāk sakot, es braucot mašīnā, viņu sāku rakstīt tos vārdus ar to melodiju, un tad es vienkārši sapratu, ka es pārāk tuvu mājām esmu. Es apstājos ceļu malā, izpīpēju 2 cigaretes un uzrakstīju to dziesmu 2 cigarešu laikā. Vienkārši Latvijas veiksmes stāsts. To, man liekas, nebija nekur stāstījis, jā. Tā kā būs... Ļoti vērtīgi, jā. Tu stāstīji, ka tu ēdi uzkodi, dzēri un ritīgi tā saraustījies par to, ka tev nosauc nomināciju. Tev bija vēl viena dzīvē situācija, kur tevi kaut kur nominēja vai kaut kur tu iekļuvi kaut kur pusfinālā, īsti neatceros, bet tu arī saraustījies. Tas tāds nav tāds foršs stāsts, bet tu uzsēties uz nazi virsū, jā? Tas stāsts, jā, ir tāds. Tur, kur es gan atstiepu kājas, jā. Jā, kur tu... Jā, bet tas arī bija saistīts ar kaut ko, kur tu laikam tā kā piedalīsies, tas bija, toreiz arī bija Supernova tajā laikā, bet tur bija tieši tikko tajā dienā bija paziņot rezultāti. Tieši, par to, ka es tiku iekšā pusfinālā. Jā. Un tajā dienā un vakarā es... Emocionāli tāds kaut kā... Kā tu uzsēties uz viņu vai tev bija rokas? Nē, es viņu atstāju, es biju gultā. Un es skatījos kaut kādu sporta spēli, vai basīts vai hoķis toreiz bija, un es kaut kas nebija, un tāds bija pļāķi, un sasitu kājas kopā, un starp kājām bija palicis ranāzes ar kaut viena iespēja otrā kājā. Piecēlos, man bija tāds what the fuck izrāva ārā, un tad sākās visu liela asiņošana. Ko īsti nevarēja tikai... Protams, ka nē, bet ieskaidros jau tajā brīdī 18-gadīgs džeks piecēlies, man tāds, kas par nahuj, kā nazas kājā. Izrauja ārā un viss aizgāja.
Es arī kaut ko. Un kā tas viss beidzās, kur ātros, kas viss sauc? Principā es būtu atstājis kāds, ja es nebūtu pie ģimenes dzīvojis, es būtu viens dzīvojis. Tu tā kā bezsamaņā uzreiz vai kas? Nē, es vēl jokus šāvu kaut kāds. Man likās, nē, šitais vēl nav mans laiks. Man bija pulkstenis ap roku un viss asinīs, vai ne? Un mamma tā kā saka, ātrie tur atbraukuši jau šeit, tur ņem tur. Mamma saka, varbūt vajag noņemt to pulksteni. Es saku, mamma, nevajag, viņiem būs vieglāk piefiksēt laiku. Tas melnais jociņš. Un šeit mamma arī tur koridorā tieši bija ziema, vai ne, bija augstnes, tur guļas starp divām durvīm, vai ne, uz grīdas, tā piespiest kāju vispār. Mamma saka, tev nav augsti. Es saku, mamma, es guļu pie tā kā durvīt, kad domā, man nav augsti. Zini, kā viņi baidīgi, ka es dziestīju un nost. Tur bija viss slikti. Varbūt tas kaut kā vismaz mēģina sarunāties vai kaut ko. Filmās spēr vienu soli. Artērija taču būtu. Nē, man bija milimetrs, kā man pateica, vajag skrekuņā dzims, es tā saku māsņām. Es tiešām šito sauc par veiksmu skrekuņu. Es saku, hei, tev vecī, tev bija milimetru no artērijas, ja tev būtu artērija, labākajā gadījumā tev nebūtu kājas. Apā. Jā, labākajā gadījumā. Ja viņi uzspētu atbraukt, viņi atbrauc? 20 minūtes. Nu, tad neizjūt 20 minūtes ar artēriju. Nu, tad būtu žņaugi jāliek. Nu, kaut kas tāds. Bet cilvēks, kas tiek tādā kaut kādā situācijā, ceļš, tu jau īsti nezini, kas ir jādara, kaut kā apcilvēks. Mēs uzreiz piezinājām ātriem, tur viņi pateica, kā jādara kāja gaisā, teicis uzreiz dvieli pie kājas turēs. Un, saprot, ātries šķības skatījās uz maniem vecākiem no sākuma. Domāju, jo Jelgavā tāds, Rīgā jau pēc tam, kad man pārvedas slimnīcu, viss bija kārtībā. Jelgavā tādas lietas nenoteikti bieži. Ka kāds sev kājā naziedu. Viņi domāja, ka... Nu, jā. Ka ģimenes kaut kāds skandāls vai kaut kas tāds. Es tā saku, nē, jūs par to nemaz nedomājat. Es sev iedodu. Protams, tas ir tīzli, vai ne? Tā, es fiksi parādīšu vienkārši. Nevis, kāju, bet to vienkārši, jo tas bija robiņu nazis. Jā, paši nazi, kāds viņš izskatās. Tas ir ēst, jā? Jā. Nu, tā kā... Domāju, viņu vēl izjūt ārā. Es vispār... Bet tu biji vairāk tā kā pārbies, nevis tās sāpes, Rekord, cik dziļi viņš iedūrās. Oho. Jā. Un pēc tāda notikums izmainīja visu savu dzīvi. Tāpēc es esmu šobrīd... kur ir tas varbūt atbild uz tavu jautājumu, kāpēc es esmu tāds priekš savu vecumu. Jo es izmainīju pilnīgi citādā. Man bija zvaigžņu slimība, kad es nebija nekas. 19. dzimšanas dienu pavadīju slimnīcā. Tieši man bija no 18 līdz 19. Jā. Un tāpēc tam arī viss dzīvē mainījās. Jo man, saprot, es tiešām biju, man bija zvaigžņu slimība tajā brīdī, kad es nebija nekas. Kad pilnīgi nekas nebija sasniegts. Tad, kad tu esi nekas. Tāpēc, ka tev sāk tikko kaut kas parādīties. Es dabūju tur teātrī, galveno lomu, tur piesim iestudējumā vienā mūziklā. Tad notika tas, tad notika šis, kamēr visi mācījās. Es braukāju pa Latviju apkārt, spēlēju. Viņš jau no 16 gadiem. Jā. Un tad vienkārši man viss sāk tajā brīdī likās, ka strauji viss iet uz augšu. Bet tā īstenībā, tur bija tā kā viss tiešām, kamēr tur citi varbūt man mācījās skolā, vai ne, man bija, piesim, tur 20 izrāžu tūri, vai ne, kurus pelnīja jau piķi no tā, piemēram, vai ne. Un man ir 18 gadi, vai ne, man nāk savu naudu, man ir nekāda cita tēriņa nav, es dzīvoju pie senčiem. Viss notiek, man ir pasākumi, man ir izrādes, vai ne, kuras 18 gados 2 mēnesī pelnīja jau. Un tad bija jā, un vienkārši visi iet uz augšu un pēkšņi bams. Un tad apraujas viss. Tev ir kaut kādi, kas cenšas tev tā kā izmantot, dēļ tā, ka tev tas status ir vai kas to tas man jau tik viegli nevar izmantot. Es esmu tas, kas manipulē cilvēkiem. Man ir grūti manipulēt. Tas vismaz... To tu esi kaut kā... Bet tas ir tikai, kaut kāda dzīves laikā, jo tagad jau es jau redzu cauri, vai ne, ko cilvēks vēlas no manis. Un tad vienkārši tu pats izvēlies, vai ne? Jo es parasti ļoti bieži draudzējos vienkārši cilvēkiem, kuriem neko nevajag no manis. Jo tas ir tas skaistākā draudzība, liekas, kad vienam no otru neko nevajag. Bet sākumā bija tā, ka tu to jūti redzēji un pat uz tā kaut kā uzķēries. Un tagad jau visu laiku joprojām tā ir, bet es vienkārši izliekos par to, ka, es bieži vien, lai neiedziļinātos kaut kādās tālākās sarunās, man vienkārši tāds... Es pasaku, jā, labi, viss kārtībā, un tā kā viss, nevis tur ieši pierādīt tam cilvēkam taisnību par to, ka viņš tur nepareizi dzīvo, vai kā man. Jā, kamēr tu nepiesienies man ir vienalga. Tas nav grūti tā dzīvot, tu jāizvēlas, ar ko draudzēties, ar ko nē. Tikai tāpēc, ka tu sāc štukot un sāc analizēt, viņam no tevis kaut ko vai. Es vidēji nedēļā iepazīstos kādiem 50 līdz 100 cilvēkiem jauniem.
Nedēļā. Jā. Nu, kāpēc, lai nešitien, tad, man liekas, trafiks ir Visu laiku. ārkārtīgākais. Vismaz 50, 100. Tā zin, tāda iepazīšanos, čauz redzēšanos. Tā... Nē, es mēģinu būt ļoti, parunāties ar cilvēkiem un visu pārējo. Jā. Bet tad ir problēma vēl par to, ka mēs nākamo reizi satiekamies, es to cilvēku neatceros, bet viņš jau ir, mēs esam Mikus un Čomi riktīgi, jā. Un tad es nemaz neatceros tos cilvēkus, un tad es dzirdu visādas stāstus un baumas un visu tādu. Tavā dzīvē bija sievietē? Nu, kā es... Uz doto brīdi tagad. Un īstenībā pagājušo nedēļu šitais stundas interviju tieši par attiecību tēmu, tur TVNS uztaisīs kaut kādu jaunu podcastu, vai ne? Un tad es arī, man ir principā sagatavot atbildi uz šo jautājumu. Nu kā tas ir? Es šobrīd esmu ieguldījies pilnīgi visu sevi un savos biznesos un karjerā un vispārējo, un es vienkārši neesmu gatavs nodarīt pāri nevienai sievietei, jo man liekas, ka tev ir jāvēlta vismaz 30-40, vismaz savu procentu no tava laika tavam mīļotiem cilvēkam, un es varu piedāvāt tikai 5%. Un tad vienkārši dienas beigās sanāk, ka es vienkārši nodaru tam cilvēkam pāri. Ar to, ka es viņam nevaru piedāvāt, kaut vai es gribu, es zinu par to, ka es esmu primārāk nolicis šajā brīdī savu biznesu un visu pārējo. Es vienkārši ceru, ka es kaut kādos 35 gados varēšu iet atvaļinājumā un dzīvot Kā normāli cigāru un... Jā. Tas sanāk, tu Taisīt bērnus un darīt, ko gribu. Iepazīties ar sievieti, uzreiz teikt just for fun. Jā, un es esmu šausmīgi godīgs. Godīgs esi? Nenormāli. Un tas viņām patīk arī ļoti. Uzreiz pasaki, klausies, Ilzi. Es tev neko nevaru piedāvāt. Ko tu ieteiktu jauniešiem, kas varbūt gribētu līdzināties tev un arī sasniegt tādas auditorijas? Primāri es teiktu uzreiz ir tas riska faktors. Tu vienkārši nedrīkst baidīties riskēt. Un, jo tu baidies riskēt, jo tu netiec pie iespējām. Es te teikšu tā. Jo lielākā daļa viss, kas man dzīvē noticis, tādi lielie notikumi, viss ir balstīts uz riska faktoru. Un, es esmu laikam procentuāli vairāk reizes uzvarējis nekā zaudējis šajā riska faktorā, bet es arī esmu zaudējis viņā. Un tā kā, man liekas, nevajag baidīties riskēt un jāatcerās par to, ja tev vienu reizi nesanāk, tas nenozīmē, ka tu esi norakstīts. Un tad var mēģināt atkal un tad, vienkārši jautājums, cik tev pašam tur tie nervi un vispārējais darboties ar sevi un mēģināt iet tālāk. Bet, un tad, ko es vēl varētu ieteikt, ir tāda viena varbūt izklausās ļoti nepareizi, bet sapratīs, par ko es runāju. Tu nekad nezini dzīvē, kurš cilvēks tev var noderēt. Un tāpēc vienmēr attiecies labi pret visiem. Jā, bet nākamā tikšanās reizē varbūt tev būs kaut kas tieši no viņa arī Jā, tu atkarīgs. tieši nezini, vai ne? Un tāpēc, ka es esmu dzirdējis bieži arī kaut kādas situācijas, kad man nepatīk tas cilvēks, vai ne? Un tad viņi satiekās dzīvē, un tad uzreiz ir tāds, ka viņi pat nav Jo man liekas arī jādod katram cilvēkam neklausies baumās, bet dod viņam to iespēju parādīt, kas viņš ir pret tevi, un tikai pēc tam izdara savu analīzi. Jo, kā daudz cilvēku vienkārši arī ir ļoti sautīgi, un man nepatīk tas cilvēks, viss man nepatīk viņa seja, piemēram, vai arī man sūsas, man nepatīk, uzreiz nepatīk cilvēks. Labi, tās ir viņa problēmas, un es domāju, ka lielākajā daļā šie cilvēki, kas tieši dzīvo pēc šāda tā mentālā mindseta, es godīgi sakot, es nezinu, kā viņi var būt laimīgi vispārīgi par to, ka šis vienkārši sūdzes izplatīt apkārt. Vai tavā karjerā bijuši kaut kādi tādi neveiksmīgi gadījumi un varētu kādu varbūt bišķi pastāstīt, atklāt mums? Noteikti, ka ir bijuši. Tieši par mūziku vai par mūziku? Par mūziku. Man liekas, ka visā dzīvē ir tā, ka kā jau ar mums, jebkuru mēs visi pieaugam, mēs visi mācāmies no kļūdām. Mācāmies tieši tā no kļūdām, un kā es saku, es esmu cits cilvēks, nekā es biju vakar, vai ne? Jo man rekur ir bijusi jau, vai arī es esmu cits cilvēks, kā es biju pirms stundas, jo varbūt ir pilnīgi cita pieredze dzīvē pienākuši šobrīd klāt, un tu spēj analizēt, lietas arī citādāk. Un ir tā, ka, es atskatos uz kaut kādu 6 gadus atpakaļ, ko esmu darījis, un man tāds, wow, Mik. Wow, tajā brīdī tas likās krūti. Un man liekas, tā mums gan visiem ir gadījies par to, ka tajā brīdī tas liekas forši, bet tad tu sakrāji to savu bagāžu daudz lielāku, un tad atskaties, un tad tāds, Bet ir atkal tas, ka, ko es varētu vienkārši arī vēl ieteikt cilvēkiem, nevajag tās lietas tik ļoti marinēt. Ja būs, tad būs, un ja tev ir kaut kāda tā ideja, tas strādā pie viņas, tas nenozīmē, ka tev uzreiz tā ideja jāizdara uz 100% tādā kvalitātē, kā tu viņu nevar izdarīt. Tu varbūt ir kaut kādā veidā tas viss jāsāk, jo
Zini kā, tu nevari, man liekas, nekad aiziet ar tādu ambīciju par to, ka šitais ir labākais mans produkts. Tev vienmēr jāmācās no sevis, manuprāt, ir. Un ja tu neesi apdedzinājies pats pret sevi, tu nevari viņu jau nezinu, kā pilnveidoties. Jā, tieši tā. Un bieži vien, man liekas, ir tā kļūda par to, ka cilvēki riktīgi ilgi novelk to vienu projektu, tad viņi palaiž, un tikai tad viņi saprot par to, ka viņi ir izdarījuši daudz liekas lietas, daudz varbūt kaut ko varēja vienkāršāk. Un jā, man liekas, ka ir svarīgi par to, ka tu visu laiku kaut ko dari un visu laiku mācies no savām kļūdām. Ar kuru no pašmāju mūziķiem tu gribētu uzrīkot koncertu, pasākumu vai arī kaut kādu dziesmu ierakstīt? Labs jautājums, jo īstenībā šobrīd ir, runājot ar mūziķiem, ko es šobrīd pie strādāju, bieži vien kopā vai arī atpūšos vai draudzējos, tad ir pirms pāris gadiem vēl tas likās tik nereāli tālu neaizsniedzama lieta, vai ne, ar tik krutiem mūziķiem varbūt kaut ko veidot, kaut kāds projekts kopā. Un šobrīd tas jau ir pārvērties par realitāti, un man ir kaut kādas lietas, ko es gribētu tev pastāstīt šobrīd, bet es īsti nevaru. Komercnoslēpums. Jā, par to, kas ir plānots nākotnē un vispār, un tas būs noteikti ļoti, ļoti jaudīgi. Un es teiktu par to, ka ir daudzi mani kolēģi šobrīd, ar ko es tiešām labprāt sastrādātos, un bieži vien sanāk sastrādāties ar viņiem pasākumos, nevis gluži ierakstīt varbūt dziesmu kopā. Tur arī. Bet kāds, kuru tu drīksti teikt, bet tev... Bet nebūs ar viņu sadarbību tuvākajā laikā. Varbūt nomanis. Varbūt tās piepildīsies, materializēsies, bet... Jā, no tādiem varbūt hip-hop reperiem tas būtu noteikti Ansis, es domāju. Jā, jo Ansis ir tāds baigi krūtais džeks, man liekas. Un, jo ar pārējiem, ko es esmu gribējis, jau esmu uztaisījis. Tad, jaudīgi. Un no tādiem vokālistiem. Es īstenībā man nenormāli patīk, cik jaudīgi balss ir Aijai Andrejevai. Un es tikai tikko par to aizdomājos. Es nekad nebiju aizdomājis par to, ka es gribētu dziesmu ar viņu kopā. Bet es tikko aizdomājos, ka... Reinikam ir izdevies. Jā, bet es gribu tā kā atceros, viņai vienu brīdi bija riktīgi tāds roka posms, ka viņi tur normāli liez vaļā. Un man liekas, tādu vaibu kopā ar viņu uztaisīt, tas būtu tas, ko es varētu gribēt, jā. Vai izdodās tas, jā. Un tad jautājums savukārt ar kādiem vai kādu mūziķi kategoriski nē, vai ir kaut kāds tāds, kas pilnībā nav tavā gaumē, vai ir kaut kāda cita apspēruma dēļ? Es teiktu tā, ja tur nav kaut kāds personīgs konflikts, vai ne, ar ko man īsti nav neviena personīga konflikta, jo es tā kā cienu visu industriju un viņi dažreiz cienu man pretī. Bet es teiktu, ka drīzāk tur būtu svarīgs tas materiāls, ja pie manis atnākt par to, ka hei, arī kaut vai cilvēks, kuram nav neviena dziesma, vai ne? Varbūt kaut kādā mistiskā kārtā mēs nonāktu vienā telpā, viņam būtu tāds Klau, Mikas, tev grib parādīt kaut kādu demo variantu, uz kā, man liekas, tu forši izklausītos. Un svarīgi jau, man liekas, ir par to, kāds ir šis materiāls. Nevis par to, ko tas cilvēks jau ir izdarījis, bet varbūt par to, ko viņš spēja man parādīt tieši tajā brīdī, tajā laikā. Un varbūt pat, es nezinu, es varu uztaisīt arī dziesmu kopā ar cilvēku, kas nemaz nav mūzikā, piemēram. Bet galvenais jau ir tas par to, kā tas viss izklausās un vai man pašam tas patīk. Jā, pareizi. Kā vispār meitas šitās mašīnas atskatās baigi? Zini kā, tad, kad es šo mašīnu pirms viņu iegādājos, man likās, būs tā, ka, zini kā, visas meitenes skatīsies. Būs tavējās, visi Rīgā meitenes. Jā, bet zini kā, čaļi vairāk atskatās nekā meitenes. Tagad tas ir normāli. Jā. Nē, bet meitenēm arī patīk. Es domāju, tomēr viņa, man liekas, jā, ļoti skaista man viņa ir. Sportiska, ļoti labi. Bet cik es esmu nodēvējis, tā ir viņa. Tā ir viņa. Jā, piemēram, Dāvids Krūmiņš, viņš bija pat savai mašīnai iedevis tādu tā kā iesauku kļičku, kā varētu teikt. Vai tev mašīnai ir kaut kāda iesauka? Nav. Man īstenībā daudz pat šo prasījuši, un tā es neesmu nonācis. Vēl nav, kaut kāds vajadzētu izdomāt. Varbūt sekotāji vai skatītāji varētu komentāros ierakstīt, kādu varētu iedot vārdu mašīnai. Jā, īstenībā. Tas būtu interesanti. Varbūt arī varēsim smelties iedvesmu. Jā, varēs. Labākais varbūt tās komentārs dabūs kādu veicināšanas balvu. Un vēl viena lieta, piemēram, man bieži, stāv vecīgā mašīna, un tas aiziet uzpīpēt, vai ko dzird, ka cilvēki iet garām un runā, vai ne? Un tad maziem bērniem ir tāds, wow, tas ir Ferrari, vai arī tas ir, tā kā Lamborghini vai kaut kādā. Lamborghini nav dzirdēts, Ferrari ir dzirdēts, Jaguars ir dzirdēts, viss kaut kas ir, jā, bet, protams, daudz,
Es domāju, šajā vienā kategorijā ir, man liekas, 3 mašīnas, vai ne? Ir Mustangs, ir Dodge Challengers un ir Camaro. Jā. Jā, un tad... Tev vēl trūkst tas airskūps, tā kā ir Shelbyam vai arī tiem, tu zini, kas ir kapotā tas lielais caurums. Jā. To sauc par airskūpu, jā. Nu, es arī tā kā esmu pirms tam domājis par to, ka varbūt vajadzētu. Jo tas viņš rada vēl tādu agresīvāku, jā. Vai nu karbona kapotu. Nu jā, karbona kapotu ar tādu lielu to gaisa, to tuneli, lai viņš rauj iekšā vēl. Redzēt, vēl neesmu izvildes buktas, bet nu pēc ziemas sekas. No, kā ir izstāsts, ka no baznīcas uzgāžās sniegs virsam. Sliktā vēsts. Jā, nu bet šito var izvilkt ārā, viss kārtībā. Tā kā... Jā, nu mašīnām jau tas jau ir normāli, kad kasjek no visām pusēm ir. Jā, bet es teikšu godīgi, ar šo mašīnu ir tāds, ka varbūt viņa izskatās pat īstenībā dārgāka nekā viņa īstenībā ir, bet šo mašīnu ir šausmīgi dārgi uzturēt, godīgi sakot. Visu laiku ir kaut kas jāiegulda. Jā, kas līdz šim jau ir mainīts, darīts. Nu, vistraģiskākais, kas ir darīts, ir motors nomainīts šogad tikko. Vispār pirms pāris mēnešiem tikai dabūju viņu atpakaļ. Visu ziemu viņi nostāvēja servisā uz motoru maiņu, jo nevarēja saprast, kas tur bija noticis. No sākuma domāju, varbūt salabosim, tad tomēr nesanāca salabot. Un tad nācās sūtīt jaunas daļas un likt kopā. Un kamēr tas viss aizņēma gan daudz laika, gan daudz naudas, diemžēl. Bet tā, viss kaut kas, kur arī man bija piesim iepriekš priekšā tāds parastais stock bumperīts, kas bija. Tagad šis ir uzlikts Shelby bumpers. Jā. Mainīt, tāpēc, kad kaut kas atgadījās iepriekšējiem, vai bija jau tāds plāns? Varbūt kādi mazi skrāpējumi, bet tas nebija tik nebija tas iemesls, lai... Bet vienkārši gribējās ļoti, man liekas, ka uzreiz, jā, šits ir ritīgi agresīvāks, jā. Jo, piemēram, arī daudziem ir tie Match 1, kas ir un tā tālāk, jaunie viņiem vēl iet šitādas te lampas iekšā, bet man īsti tas neuzrunāja līdz galam. Redzējis, jā. Es kā varēju arī tā kā pielikt klāt, bet man īsti tas neuzrunāja līdz galam. Un jā, un tad... aizmugurē varam aiziet arī parādīt. Un ja nu kas, ja tu gribi kādreiz atšķirt Mustangu, kurš ir ievests no Amerikas vai arī kurš ir Eiropas modeliem. Jā, tad tu vienkārši, tas ir pilnīgi vienkārši pēc spoguļiem izdarāms. Jo kur Amerikas variantā viņš tāds riktīgi šaurs, un tu vari arī pieiet no otras puses apstīties, cik viņš tuvu piezūmo. Bet, piemēram, Eiropas variantam ir normāls Eiropas spogulis, kā jebkurai mašīnai gandrīz. Nav vēl arī kaut kādi pagriezieni Eiropas modelim kaut kur spārnos vēl? To gan es neesmu ievērojis, bet vispārīgi ir arī vajadzīgi, lai tu atrastu no Amerikas šādu automašīnu, tev vajadzīga certifikācija, jā, un pārmainīt visādas tur lietiņas vēl. Viņam tev bija kaut kādi sarkanie pagriezieni, jā, oriģināli? Jā. Un no sākuma bija šausmīgi īstenībā grūti pierast ar spoguļiem. Tāpēc, kad viņi sfēriski, ja? Tu pēc tam izbrauks. Tā, pirmā sarežģītā lieta ir, man liekas, tālā josta. Jā. Tad ir, spiest bremzes un spiest pogu un aidā jūriņa. Elektriski bīdāmi sēdekļi. Jā, vismaz. Tā ir ekstra. Dupsī arī var pūšs augstais gaisa, ja vajag. Tieši tā, kā man. Tas ir tā kā Teslai. Tā, piespiežot bremzes, es saprotu, ka... Rekur? Jā. Ir. Esam. Jā, un tad tālāk automātiskā ātrumkārba. Tas jau tā kā Teslai līdzīgi. Tā, es esmu līdz D trapis. Jā. Gaismas, viss tas... Viss automātiski, jā. Tā, palaidīsim Opeli. Jā, piekara arī cieta. Tā kā tad tev nemaz nelikās, ka Tesla ir ļoti cieta, jo tas ir pieredzis. Nē. Atceries pa autobusu joslām, to šito nevar braukt. Paldies par atgādināšanu. Jā, pieredums ir diezgan... Kamerā aizmugurē. Nekas. Jā. Spied to pedāli, ko marinē? Jā. Viņam ir vajadzīgs momentiņš, kamēr viņš saprot, kad es esmu nospiedis to pedāli, bet tā, kad viņš atvarās, tad viņš arī dod... Turbīnas sāk darboties un visaidā jūriņā. Jā, ir. Tas man patīk. Un tā skaņa ir, tu jūti, ka tev viss skaņo un viss iet. Varbūt pat nav tas lielais ātrums, kas jau tev uzreiz dod kopā visu ar to skaņu, ar to rāvienu, un tad tā sajūta, ka tu tiešām brauc sporta mašīnā, un kad ir tas, ir tas. Žēl, ka ir tik daudz mašīnas pa priekšu. Nu, tu jau var apcīt viņu. Īstenībā, jā. Aiziet. Labi.
Un, jā, un, protams, spidometrs ir jūdzēs, un mazais ir tikai kilometrs stundā. Jā. Sapratu. Tāpat- Jā, labi, ka tu pateici, tu es domāju, es braucu uz 60, it kā jau būtu normāli. Jā, tas ir sotaks. Jā, kādas sajūtas pagaidām? Jā, pat pārsteidzoši ērts priekš tā, ka tomēr tās ir sporta mašīnas, un parasti jau sporta mašīnas ir tādas, nepārāk komfortablas. Bet nē, es teiktu, ka jā, kā ikdienas mašīna, man arī viņa derētu. Es neko sliktu nesaskatu. Vienīgais, ko varētu būt sievai, šis bērns, tu nevarētu. Kaut kā. Bērnus varētu, bet nebūtu baudnes tas, ka nevajadzētu nemaz mazos krēsliņus pat. Jo tie ir mazie krēsli. Jā, tie jau ir mazie krēsliņi iemet iekšā, un tādā ziņā, jā. Jā, kas Jā, te ir? Stūrītē tur daudz izskatās multifunkcionāli, tāpēc, kad visāds podziņas tur. Šies arī man patīk. Jā, Tas vecmodīgais, jā. Klik, Jā. saslēdz, un tu līdās tā kā raķeties gaisā, tad jā. Man liekas, GTR-am arī līdzīgi tā ir. Un tad tur visādi tur pretislīdēšanas vai kas tur ir. Un tur Tāpat arī te ir. sporta režīms, kad iespiež tos visus iekšā, tad viss ir pa pilno. Jā, pat. Te skaitās kaut kāda tur special mūzika vai audio sistēma vai... Nē, man liekas, te Parastā. ir stoks, jā. Vai esi domājis kaut ko tur likt iekšā? Tur es esmu dzirdējis, ir daudz tās kompānijas, kas uzķūnē, un tev kā mūziķim varbūt tās ir svarīga arī tā kvalitāte. Es neesmu tāds baigais piekasīgais par to lietu. Man ir galvenais tā, lai var skanēt skaļi, ja gribās un visu pārējo. Man, varbūt, kad biju jaunāks, mazāks, tad likās tā ir tāda noteikti tāda lieta, ko vajadzētu. Šobrīd man baigi neinteresē tas viss, es teikšu. Nu jā, ar laiku tas tā Es varu labi skaļi paklausīties mūziku savos klubos, bāros, vai ne, tur man ir visādas audio sistēmas. Tā kā man bija 18 gadi, tad man pirmā mašīna bija Audi Coupe. Tas, protams, bija ļoti sen. Es zinu, Jā, kas tā mašīna. tas bija, es viņu nopirku 1999. gadā. Vēl nebija 2000. gadi sākušies. Es biju 2 gadi kā dzimis. Jā, super. 99. gadi. Un ko es, lai dabūtu labu mūziku, man bija Sensītim RR radiotehnikas 90 stumbas, un tās es ieliku mašīnai bagažniekā. Ok. Jā, tā kā tajā laikā nebija vēl tādi tur krūtie pastiprinātāji un subwooferi vai kas, tad bija tāds variants, kad vienkārši, gan jau kaut kur Amerikā vai kur varēja tāds nopirkt, bet Latvijā bija tas rumbuls gadījums, ka tur tāds grūti bija atrast kaut kur. Spied iekšā. Maciņš to. Man, zin, kas bišķiņ bail ir. Es pie pakaļpiedziņām esmu diezgan ne pārāk uz tu, bet es uz jūs, un tāpēc man bail, ka, kā tu teici, ka tev pa 360 tieši starti no turienes. Tu taču paies visiem garām tāpēc. Bet kurš ir tas moments, kad viņš tev jau sāk to nest pakaļ? Nē, tu nejūtīsi. Tagad viss precīzi kontrols arī viss ir ieslēgts. Tad jā, tu nejūtīsi, tur režīmu jāpamaina, lai pakaļpiedziņa, tas ir tas, kas man bojā. Tu bišķi jau sanese. Labs. Bija. Kādas ir sajūtas? Piesim, kā domā, vai viņi varētu konkurēt ar Teslu? Es neteikšu pārsteidzīgs kaut kādus lēmumus, nepieņemsim tāpēc, ka, lai paliek intriga priekš video, kuru mēs liksim TikTokā iekšā, jo, kā jau, vienmēr jau liekas, ka savu mašīnu vai kas ātrāk iesvēj ko, bet pilnīgi iespējams, ka pilnīgi maldīgi es domāju. Jā, pilnīgi iespējams, ka tev ir izredzes arī vinnēt, tā kā atstāsim to intrigai. Jā, mašīna ir nomazgāta. Kā tev liekas, cik kvalitatīvi un labi viņi to izdarīja, un ko tu vispār saki? Manuprāt, man mašīna tik tīra nekad nav bijusi. Jo parasti es arī vai iebraucu nomazgāju ar rokām, vai iebraucu kādā automazgātuvē. Varbūt ir bijusi tik tīra, bet es viņu taču tādu nevarētu dabūt, man liekas. Un, man liekas, apstaigāsim vēl fiksu aplīti apkārt. Cik tu bieži mazgā vispār mašīnu? Īstenībā tādā siltajā, kur man bāka palika, tādā siltajā sezonā man liekas, ka es viņu nomazgāju, tā kā vienreiz aizvedu nomazgāt, lai viņi ar vasku smuki visu izdara. Un tad, man liekas, kaut kādas 3 nedēļas man pietiek tā, ka es reiz 2 dienās iemetu 1 eiriku un vienkārši noskaloju. Viņu noskaloju, jo tas vasks vēl ir virsū, un tad diezgan zolīdi izskatās vēl joprojām. Jā. Tā kā es domāju, tagad es tuvākās 2-3 nedēļas vienkārši reiz 2-3 dienās iebraukšu viņu noskalot. Kā vispār ir uz melnās krāsas? Visi saka, ka ļoti uzreiz redz putekļus netīrumus. Kā melnā krāsa ir mana krāsa. Tad tu centies to neredzēt. Es cenšos to neredzēt, jā. Varbūt es izvēlos to neredzēt. Jā, tā ir.
Bet tev ir arī atpakaļgaita kamera, jā? Jā, Es tādu protams. Redzēju, jā. Bet priekšsensori man nav. Priekšā pat parkinga nav, jā. Bet tu redzi, cik liels ir milzīgs kapots, vai ne? Salīdzinoši ar pašu mašīnu. Jā. Tas ir no sākuma grūti pierast, bet tās lietas var. Jā, jo tur tādā Teslai stipri mazāks ir un... Nu, Teslā vispār tu redzi visu, man liekas. Jā, tāpēc, ka pirmkārt augstāk sēdi un tu esi jau tā kā džipā un tāpēc ir. Jā, Hadene patīk, uzrāviens labs ir, skaņa motoram arī forša, patīkam tāda, jā. Un nav pārāk arī traka, ka tur varētu pie viņas tur, es nezinu, nogurt ātri vai ko. Jā, viņi tādas, lai parūcinātu ir bremzes jāpatur un šitā var. Jā, tad viņš tur tā kā... Tu zināji, ja, kad šitā startus ņem gāzi bremzes grīdā un met vaļā bremzes. Un tad lido, jā? Jā, un tad lido. Esi tā darījis? Nu, pišķiņ esmu, jā. Pišķiņ jau esi grēkojis, esi. Grēkojis es toši esmu, jā. Jā. Bet te jau arī, piemēram, ja tu neizslēgsi tās pretslīdes kontrolas visas, tad viņš, principā, viņš jau arī tev negriezīs arī, tu nevar uzspolēt ar pretslīdes kontrolu ieslēgt. Nu jā, tas ir kā loģiski. Bet tā kā atslēdz, tad tu vari ritīgi tur padriftot. Daram tā kā viņiem. Es tas baigi negribēju laist iekšā. Varbūt mēs varam darīt tā, ka mēs... Mierīgi. Tā, un brauksim tomēr šitā. Jā, tomēr mēs... Mēs esam tomēr ar Mustangu, Jā. nevis ar kaut kādu tur parasto. Jā, tie tur laidīs. Bišķiņ vēl arī tās ribas mulsina, kas ir saliktas sānos, arī liekas, es tā pamet aci ar sānu, skatos, liekas, pagatā mašīna, nē, tās te Jā, jā. Nu, bet tas te ir visi pierod, tu jau zini, jā. pierod, tas ir pirmajā momentā. Jā, pēc brīža, kad pabrauks pa bedrēm, tad gan sapratīs, ka tur gan viņi ir nērti. Es esmu braucis vēl ar cietākām mašīnām, tā kā šitā īstenībā man pat liekas tāda komfortabla. Jā, viss ir labi, ritošai tādā ziņā nav tā, ka tur bez zobiem var palikt, braucot pa mūsu bedrēm. Tas gan tu piebrauc. Vai ne? Bet jā, piemēram, salīdzinot ar iepriekšējiem Mums tā kā būtu jālaiž šitā? Nē, brauc. Salīdzinot ar iepriekšējiem Mustang paaudzēm, piemēram, ja nemaldos, šī ir vispār pirmā Mustang paudze, kurai ir pretslīdes kontrole. Pārējiem visiem ir pilnīgi pliks un prasts viss. Jā, es pat tādas nianses nezināju, un tas man būs jaunums. Tad sākot jau no 16. gada uz Man liekas, augšu, vai 14. vai 15. kad sāku šito modeli ražot. Jā. Ar ko jūs nodarbojaties? Ar ko servisā nodarbojas? Ikdienā piedāvājam dažādu marku autoremontu un apkops, veicam diagnostikas. Principā šobrīd vienīgais, ko mūsu servis nedara, tas ir tādi globāli virsbūves darbi. Ritošās daļas, dzinēja remonts no A līdz Z, diagnostikas, automātisko ātrumkārbu, manuāla ātrumkārbu remonts. To visu varat pie mums izdarīt. Vai paši arī braucat uz CSDD iziet skati? Ja es esmu tāds, kad man nav laika, es atzenu mašīnu, saku, iziet lūdzu skati. Vai tādu opciju arī piedāvājat? Ja jūs esat mūsu patstāvīgais klients, tad tas ir maksas pakalpojums, kuru mēs veicam. Ja nav patstāvīgais klients un grib samaksāt? Tas ir ļoti laikietilpīgs process, bet vienmēr mēs esam atvērti sarunai. Patstāvīgs klients, tas ir kaut kāds līgums jānoslēdz, vai tas ir... Nē, vienkārši tīri cilvēciski, tas ir tāds jau bonus, viņš vairāk no mūsu puses, jā, ka cilvēks brauc pastāvīgi pie mums, remontējās, viņam patīk, mums patīk, ir kopusējas sadarbība, un tad jau arī
to varam izdarīt. Cik jums ir pacēlāji kopā? Kopā mums ir 6 pacēlāji, mums ir savirs regulēšana, mums ir bremžu pārbauda, bremžu stends, 2 komplekti ar riepu montējumajiem, bortējumajiem, kā arī ārpusē ir vēl mazais pacēlājs, kad ir riepu maiņas sezonas, lai varētu maksimāli operatīvi apkalpot vienlaicīgi vairākas automašīnas. Vai arī ziemas riepas var pie jums glabāt sezonu? Pie mums var nopirkt gan ziemas, gan vasaras riepas. Mēs piedāvājam glabāšanu, kā arī varam piedāvāt diskus. Nu, kā izskatās? Cik bieži tu pārvietojies ar savu mašīnu? Katru dienu. Katru dienu, tā kā ikdienas mašīna tev? Jā. Nav svētdienas mašīna, ir ikdienas. Kas tev visvairāk besi uz koplietošanas ceļiem? Nepieklājīgi braucēji. Zini kā, tu vari varbūt pabraukt arī nedaudz agresīvāk un tā tālāk, bet ja tu esi tāds... Mums pīkstuļi ir? Nē. Mēs uzliksim. Ja tas pīmps, tad tas gan stulbi. Es tev minēju, mēs braucām iepriekš Tesla arī. Es minēju, man nenormāli man uzvelk, ja es kādu palaižu, man nepasaka paldies, vai ne? Nu, piemēram, tas man nepatīk. Bet ārvalstīs, man liekas, viņi nesaprot tos avarēkas ieslēdzot. Es godīgi sakot, ar mašīnu ārvalstīs ļoti minimāli braucu, izņemot tuvējās valsts, vai ne, kas mums ir. Tur viņi saprot, man liekas. Tur jā. Tu minēji, ka tev ir bijis iepriekšējā mašīna BMW, un vēl pirms tam es dzirdēju, ka tev bija Ford Focus. Jā. Un pirms tam vēl kāda mašīna bija? Nē. Es kaut kādu neilgu brītiņu no tēta biju aizņēmis, viņam bija Audi Aurora, bet tad man nācās iegādāties savējot, tāpēc, ka, loģiski, ko tad es viņam zakšu visu laiku, dažreiz viņš man ļāva līdz Rīgai aizbraukt, vai tā. Bet jā, un pēc tam man bija Ford Focusiņš, tad man bija BMWs, un tad tagad ir jau cits Fords bez Focus. Kāpēc tieši Mustangs, kāpēc varbūt tās ir jau tur R8, ir tās pašas Corvettes, ir tas pats Challenger, ir tik daudz visādi, kas arī ir līdzīgi? Es teiktu tā, ka man Mustangs vienmēr bija sapņu mašīna. Un, protams, no sākuma es neaizdomājos par to, es aizdomājos, bet man bija tāds, man nevajag to V8 dzinēju un tā tālāk. Tagad, protams, varbūt domas nedaudz mainījušās par to, ka, ja iespējams šobrīd iegādātos, varbūt Mustang būtu tas ar V8 dzinēju, un man bija tieši dzinēja problēmas arī ar to, viņam, maz dzinējs, liels resurss. Jā, bet vispārīgi, kāpēc Mustangs? Tāpēc pavisam vienkārši sapņu mašīna, jā. Un būšu izdzīvojuši šo sapni, skatīsimies uz nākamo sapni. Vai bieži apmeklē autoservisus? Ja jā, tad... Diemžēl, jā. Ja jā, tas bieži taustiņu viens, jā. Jā. Ja jā, tad kas tās ir galvenās problēmas, ko Mustangiem tieši varbūt Es saku, es gandrīz vai visu esmu viņam pārlasījis pa mazajām detaļām apkārt. Tas ir par ritošo? Jā, un tad... Tas pats motors man bija nobeidzies, vai ne? Tas pats man bija vienā brīdī ar turbīnēm kaut kāda problēma, ka viņas nepūta kā vajadzēja. Tad kaut kāda elektroniskā problēma. Tad ir reāli. Es noteikti, ka nav ar visiem Mustangiem tā, bet man ir diezgan daudz problēmas bijušas ar šo automašīnu. Es teikšu, kā ir, bet vai es nožēloju, ka es viņu nopirku nevienā brīdī. Bet, ja tev jautātu, vai Mustangi ir uzturēt dārgi, tu teiktu, jā, ir dārgi. Noteikti. Un, ja tev jautātu, vai ieteiktu pirkt kādam arī Mustangu, vai tomēr apdomāties divreiz un nopirkt kaut ko? Es domāju, noteikti apdomāties divreiz. Ja tu to mašīnu vēlies pirkt kā tādu ikdienas pārvietošanās līdzekli un vēlies braukt ekonomiski un vēlies braukt komfortabli, un tā noteikti nav mašīna priekš tevis. Ja tas nav noslēpums, cik tad tu nobrauc degvielā mēnesī? Man liekas, tas nav kaut kāds 100 eiro nedēļā. Tā kā reāli kaut kāds 4 mēnesī aiziet degvielā. Jā, diezgan. Jā, bet tur jau arī atšķirībā, kā tu brauc, vai ne? Es tā kā
Man, piemēram, šajā mēnesī sanāca diezgan daudz pabraukāt starp pilsētām, uz vēl kaut kādiem pasākumiem tālāk. Tas patēriņš, tu momentāli tu redzi par to, kā viņš krītās, bet es teiktu, ka pilsētā viņam ir patēriņš ja tu normāli gribi braukt 14-15 litri, ja tu gribi sēņot, varbūt kaut 13, bet varbūt 12 var iebraukt arī, ja tā mierīgi brauc, bet es teiktu, ka bet ārpus pilsētas ir īstenībā nav tik traki. Varbūt es teiktu, ka 9 litros var iebraukt 10. Es jau domāju, kaut ko urbi laukā. Kur ir bijis tālākais ar Mustangu ceļojums? Man liekas, ka es tālāk pa Igaunijas otru galu nesu viņu braucis. Jā. Es tā kā, man kaskoja tikai pa Baltiju. Tā kā. Jā, tas... Nē, bet tā noteikti. Es domāju, ja kādu dienu, es nezinu, tu esi bijis Amerikā? Jā. Un tur, man liekas, daudz cilvēku īrē tieši, cik es zinu, no nostāstiem Mustangas kabrioletes, tu paņem un brauc. Mēs Corvette kabrioleti izīrējam. Jā, es domāju, ja es braucu uz Ameriku, es noteikti neīrētu Mustangu, jo es braucu ikdienā ar Mustangu, es pamēģinātu kaut ko citu. Varbūt zinās atbildi, vai detaļas ir Mustangam dārgākas kā citām mašīnām? Salīdzinot ar, es domāju, parasti to pašu standartu BMW vai ne, vai kaut ko tam līdzīgu, vai to pašu Ford Focus, vai ne. Protams, ka ir dārgāks, bet tāpat jau, piemēram, kur es uzliku spoileri, vai ne, tas nav oriģinālais. Nav oriģinālais. Jo es būtu sūtījis oriģinālo, tas būtu izmaksājis reizi 4 vairāk, piemēram, tikpat labi. Bet noteikti tev jau ir kaut kāda, jo ir specifiskāka lieta, jo tai lietai ir mazāks, teiksim tā, pieejamība arī, laikam, ir grūtāk. Jā, pieejamība, principā, ļoti maz lietas var dabūt uz vietas. Kaut kādas detaļas, cik es zinu, sakrīt ar kaut ko. Es saku, es tā kā par mašīnām daudz ko nesaprotu, bet ir daudzas lietas man nācies sūtīt arī no citām valstīm. Kad tas motors stāstīgi bija nobeidzies, cik tad viss tas laika ietilpīgs bija process? Bija visu ziemu stāvēja servisā mašīna. Viņi šogad neredzēja ziemu. Šogad viņi redzēja servisā siltumā zem jumta. Tā kā jā, un vispār, kamēr cik tas izmaksāja? Man ieberziens sanāca uz kaut kādiem, es teiktu, starp 6,5–7. Tāds man tas ir. Un ja nav noslēpums pašu mašīnu, pat cik nopirka? Viņa man nostājās ar visu to, kas man bija jāizdara sākumā, ar viņu visu kaut kas pie 30. Jā, un starp citu vēl viena laba lieta par Mustangiem. Viņi izstās dārgāk nekā viņi īstenībā ir. Vienkārši viņi izskatās kā superkāri, kuri varētu maksāt ap 100,000. Vari varbūt pastāstīt to mirkli, kā tev salūza un kā tu saprati un kā tu nonāci līdz tam momentam, kad jāmaina dzinējs ir? Tas arī ir interesants stāsts. Es atceros, kā tagad ir tas tilts, kas ir aiz Elkoru, tur braucot uz Vecmilgrāvu. Es braucu tieši apkārt uz Rīgu, man bija kaut kāds pasākums. Es normāli iespēju grīdā. Un vienā brīdī pēkšņi tāda skaņa, kad atlaida gāzes pedāli, un man tāds, kas tas ir? Un tad es braucu lēnāk, un es atceros, man bija nākamajā dienā jālido uz Maltu, atpūsties ar ģimeni. Un es iedevu atslēgas menedžerim un pateicu par to, vai vecais aizdien līdz servisam nākamajā dienā. Un ko viņš man zvana? Un viņš saka, es izkustējos 10 metrus un viss pabeidzās. To tev tā sauc par dzeni, ka viņš tur klaudz iekšā. Jā, bet tas bija tik dīvaini skaņa. Viņš pat nebija tāds sities, bet viņš bija rīktīgi tāda dīvaini. Ja es dzirdētu, tagad es pateiktu, kur tā skaņa ir, bet es pat paskaidrotu. Bet tu viņu labāk nedzirdēt vairāk? Nē. Neiesaku nevienam. Un tad no sākuma likās, skatījāmies, varbūt kaut kāds tāds, kas varētu būt tāds mazāks noticis, vai ne? Un beigās arī viss kloķeni bija pa galam, vai nevarēja tur izslīpēt neko, tie robi bija pārāk dziļi, vai ne? Un vispārējais, un tad arī, nācās visu apakšmotoru. Jā, diemžēl. Bet, tagad cerams, ka viņš vismaz kalpos vairāk. Un kā es arī runājām ārpus kameras pirms brīža, cik es biju nobraucis, ka man nokopēja motors, tas bija reāli 150,000 mašīna bija nobraukusi. Es biju nobraucis kāds 30,000 ar viņu, pirms tam viņa bija, Un, tas ir mazlietotas mašīnas vispār. Jā, tas nobraukums. Status, jā. Jo tīciņa atpakaļ toši nekas nebija. Kāda viņa atnāca, tāda viņa atnāca. Bet eļļas un tā tu visi bija laicīgi iepriekš mainīt? Jā, es visu laiku visu mainu laicīgi. Un pat laicīgāk nekā, man liekas, tā kā pat ir ieteicams. Cik ir parasti, teiksim, normālai mašīnai, iesaka, 10,000 iesaka, vai ne? Bet, lielākā daļa brauc tāpat 15-20, vai ne? Es reāli mainīšu, lai eļļas esmu uz 7,000. Ko, Mik, tavu mašīna tagad tiek revidēta? Tagad notiksies virsbūves pārbaude. Paskatīsimies, cik Mustangs ir. Tagad notiksies virsbūves pārbaude. Paskatīsimies, cik Mustangs ir. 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 Paskatīsimies, cik Mustan
saskādēts no ārpuses. Tā, sākam ar spoguļiem. Spogulis turās. Spārns turās klāt. Lampas turās klāt. Bampers turās klāt. Redele. Viss ir kārtībā turās. Numurs nekrīt nost. Tā. Šiten arī viss tā kā turās. Kreisais spārns arī viss kārtībā. Turās klāt. Kreisais spogulis. Viss ir labi, turās. Tā, durvis, rokturi. Tā, nekas tur neļurkājās. Logi augšā brauc. Tā, aizmugurējais spārns kārtībā. Bampers bišķi panācis vaļā. Ok, tas jau būs viens tāds mīnusiņš. Tā, aizmugurējais bampers tālāk viss ir kārtībā. Izpūtēji turās klāt. Jā, nekrīt ārā. Nekas tur. Šī pusē arī ir bišķiņ tā kā atlobījies bampers. Tagad mēs pārbaudīsim, cik Mika Mustangs pārvadā daudz špahteli. Un šeit sāksies interesantums, jo es nezinu. Tu nezini, jā. Ja rādīsies zaļš, tas nozīmē viss ok, bet ja iedegās sarkans, tas nozīmē, ka špahteli pārāk daudz. Cerams, ka uz zaļo gaismu. Un pirmais – sarkans. Tā, liekam klāt šeit. Zaļš. Super. Tā kā Eirovīzijas rezultāti. Zaļš. Zaļš. Tā, kaut kur šitien zemāk paliksim. Zaļš. Šitien. Zaļš. Šitien. Zaļš. Tev uz Eirovīziju vajadzēja braukt. Jā, man vajadzēja 12 punkti. Zaļš. Nē, bišķiņ jau dzeltens. Jā, dzeltens vēl nav tik slikti, jā? Tas vēl nav. Sarkans ir galīgi traki, bet dzeltens, ir skaidrs, ka tur ir kaut kas krāsots, bet, kad nav galīgi daudz tās špahteles tur virsū. Zaļš, te jau labāk. Priekškapatiņam tā izstāst. Šitien ir zaļš. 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 Arī zaļš. Vienu neiedeva punktu servīzijā. Kā ir tā jāatcīm? Zaļš. Jau, bet īstenībā nemaz nav tik slikti. Nebūs tev samelojuši, kad viņš nav bijis šķilds, bet ir tikai saskrāpēts bijis. Jā. Bet te ir arī dzeltens vēl. Šeit ir bišķiņ biezāka krāsa, te ir krāsots, bet gluži sarkans nav. Jā. Spiediens. Te ir atkal zaļš. Te arī zaļš. Arī zaļš jumts. Te ir daļa uzlīmes. Tā ir uzlīme, jā. Zaļš. Jā, bet... Tik daudz zaļš, ka tev ir eko mašīna. Jā, īstenībā. Tāpēc ir eko boost. Es esmu kaut kā pārsteigts. Es esmu bišķiņ vīlies. Es biju cerējis kaut kā... Kā vīlies? Es esmu priecīgs. Es cerēju, ka būs sarkans. Nav vēl nekur sarkans? Nav. Dzeltens. Zaļš. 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 Neko pielikt, neko atņemt. Sarkans. To pateikt. Jā, te ir bišķi špahtele. Un atkal nav? Jā, un tur nav. Tātad špahtele ir kaut kur šī te posmā. Jā, tieši spārns. Jā, šitien te spārniņš ir paķēris. Jā, šeit vairs ne, bet... Vajag mazais gabaliņš. Jā, Pufīgi, arī šeit visi kārtībā. Kas tur iedeva vienu valsts, jā, un tur jau ir zaļš. Tātad šitais te, viss pārējais izskatās, kad ir ok. Veiksmīgi esmu ticis ar virsbūvu pārbaudi, un tagad ķersimies klāt salonam. Ko, esam sauktajā Mustanga kabinetā un sākam revidēt. Kas tie tādi ir? Miks, pastāst lūdzu, kas šitās... Pastāst maniem pirkstiem. Jautājumu vairāk nav. Un vidējais vienmēr sarkans. Jā, šitā lūdzu. Ir. Tā. Mēs te esam ēduši skitls, līdzīgi kaut kas... Nē, tas ir saldējums. Saldējums, parasti. Man mazajai meitiņai un dēliņam šitādi ļoti garšo. Ar visu kārtiņu. Ļoti labi. Tā, šitais ir kaut kas līdzīgs cigāram, ja? Kas tas tāds ir? Nekas nelegāls nav, tas jau labi. Tas ir atļauts. Tālāk. Čeki. Mēs esam iepirkušies. Kur mēs esam bijuši? Sudrabs plus kods. Tas ir Circle K, Latvija. Tad jau mēs tankojamies bieži. Tā, šeit ir
Kniedes, tas varētu būt no kaut Tas no kāda kaut kāda apģērba, mēteļa metāls džīnses vai kaut kas Re, sakniedējums. kur viņas ir? Reku, jā, redz, kas te neatrodās. Konfekšu papīri, tās ir šķiltavs izskatās. O jā, vai strādā? Tāpēc jau... Tāpēc viņas arī te atrodās, viņas ir nederīgas. Tā, kas ir šitais tāds? Tekstūra klēja. Nu, uzmini, kam tas domāts. Tas ir tekstūras. Es nezinu. Nu, uzmini, pasties uz manu seju, un kā tu liekas, tam tas varētu būt domāts? Tas ir vasks, ar ko uztaisa ūsas šitādas te uz augšu. Tieši tā, 10 Uzminēji. Super, praņīgs man tad pienākās. Tā, tas bija tas pats laka. Šitās ir šķiltavs nākamās, kuras strādā. Tās ir. Tā, tad ir, šeit ir bijis kaut kas līdzīgs mentolam vai kas tas? Hals. Kāpēc ar ST? Nē, otrādā kāpēc. Tas ir kals. Tas ir LSS šausmas. Kur tad es esmu? Tā, papīrīši. Papīri, konfektes papīri. Te ir nauda tā, ka te varētu pabarot veselu nēģeru ģimeni. What? Man liekas, ka te paskaties. Te ir tik daudz naudas. Ok. Te ir daudz. Un arī benčiki, protams, te pašā skaitā. Tur ir benčiki? Jā. Es nezinu, kas ir šitais. Tepat nav benčiks, te ir vienkārši. Nē, ir benčiks. Viņš bija salūzis, un tāpēc es redzēju benčiku. Jā, viss skaidrs, te izskaidrs. Tā, mēs esam. Kas ir šitais tāds? Tas ir, pamēģini iespraust. Tas tā kā ir lādētājs iPhone, Lightnings. Jā, šitien te USB portā. Ko mēs redzam? Skatāmies tālāk. Vēl viens lādētājs, tu jau esi gatavs uz izdzīvošanu. Veselu mēnesi varētu mašīnā dzīvot un būt uzlādējies. Vāciņi, Circle K, ķemme, bārda ķemme, matu ķemme. Nezinu. Kā gadās? Tā, šeit ir... Tas jau izskatās pēc kaut kāda izraksta no slimnīcas. Kaut kas tāds arī tas ir. Tas arī kaut kas tāds arī ir, jā. Tā, čeki, Neste. Ne tikai Circle K, tev arī Neste ir cieņā. Tā ir ar tiem iekšdedz mašīnām. Brilles. Es patestēšu, vai man arī piestāv. Es nezinu, no kurienes tās brilles ir uzdušās, godīgi sakot. Nē, man viņas nepiestāv. Tā. Maisiņi. Te ir daudz piepīva pētāji. Te ir vēl atļauja. Tev kaut kur ir atļauja? Transporta līdzekļi. Ogres novada kultūras centrs. Laikam izrādi bija jāspēlē. Tad varēs kādreiz noparkoties arī vēlreiz tur, ja tu viņu vadā līdzi. Tā, te ir viss skaidrs. Vēl viena, tev šitās te ir daudz. Tagad es bišķi pakratīšu detaļas stūres priekšējo paneli, paskatīšos, vai te kaut kas negrab, neturās varbūt tās klāt, kā vajadzētu, un paskatīsimies kopējo visu skatu. Tā, priekšējais panelis turās labi, šitie visi gaisa ventilācijas arī nekas nav nobirs nost, šits arī turās klāt, šeit nekas arī negrab. Kloķis, kā jau kloķis, roceni strādā. Roceni bieži izmanto līkumā? Nē. Tā, pīlīte. Šo man atver viens mūziķis, Rihards Bērziņš uzdāvināja no ārzemēm, jo viņš domāja, ka manai mašīnai tas varētu piestāvēt, un tātad viņi stāv. Bet īstenībā gaumīgi, jā, viņi tur tā ergonomiski iedarās tā, ka pat nemaz netraucē. Vismaz acīs viņi nekrita tā, lai viņi tev nekaitinātu. Tā, šitie te visi. Jā, te viss ir labi. Pat lampiņas deg, stikliņi visi veseli. Jā. Es atradu tev šitā lampiņa nedeg. Kura? Šitā. Redzi, atverot vaļā šito lampiņu. Viņai būtu jādeg? Tikko dega šitā. Man liekas, mašīnai jābūt pielaistē. Tā es piespiežu. Vai arī aizdedzēju vismaz. Tā. Jo tikko dega, bet ir Aizver, izdzēsi. atver. Tā. Tur. Kā es aizver ciet? Nedeg? Nedeg. Bet varbūt tās... Es nezinu. Bet man liekas, ka varbūt tev taisnība, kad ir jābūt piedarbinātai vai kaut kam vismaz aizdedzē kaut kā pagrieztē. Melnie griesti, īstenībā tas ir forši. Tev pašam arī patīk melnie griesti, jā? Protams. Gaišie, tas ir stilīgi. Tagad es pārbaudīšu durvju maliņas, kas tur atrodas. Cigaretes.
maisiņš, vēl cigaretes. Neskatās, ka tu bišķiņu mašīnā pīpē. Nemaz ne. Un šitais, tie saltiņi saucamie, ja? Jā. Es kā nepīpētājs vispār nesaprotu. Es nesaprotu, kas ir veips, kas ir saltiņš, ar ko viņi vispār atšķirās un kāpēc viņi vajadzīgi ir cigaretes. Tā, disketes. Tev ir, kur viņus arī nolasīt? Nē, šeit no viens videoklipu filmēšanas. Tas bija tā kā eksponāžs. singles, jā. Ej tu nost. Kuram ir vēl diskašu lasītājs mājās? Tā, korķis. Tas ir no kaut kāda aliņa? Vai tas Jā, ir korončiks. Korončiks. Es alu kā nedzērājs arī. Ko tu vispār dari? Nepīpē, nedzer? Es esmu samaitāts tādā ziņā. Es esmu par veselīgu dzīvesveidu. Tā, šī te vēl viena izlobīta cigarete, ne patiesībā vairākas. Jā, forši, šeit ir viss pilns komplekts. Vai jūs zinājat, kad Mustangā ir šitāda te slēptuvīte krājkasīte? Man liekas, tas varētu būt domāts priekš saules brillēm, bet es neesmu profesionāls. Bet izskatās, ka šitā tā kā maziņa lādīte, kur naudu glabāt. Ļoti labi. Ieliksim šito pie reizes klāt. Viņas ar kaut kā atšķirās, vai tās pudelītes viss ir? Sarkans, melns. Tāpēc. Kāpēc vajag divas, kāpēc ar vienu nepietiek? Skaties, vajadzīgi? Šajā. Jā, bet sarkans. Nē, es vienkārši viņas pazaudēju kaut kur, un tad es nopērku un tad vienkārši un tu baigi neiespringst ar meklēšanu. Saprata, skaidrs. Jautājumu vairāk nav. Tā. Šeit mēs visu pārbaudījām. Es nesapratu, kas šities pa kubiku. Oho! Te ir gredzens Šito iekšā. man uzdāvināja Pipars LV, kas ir koncertā. Jā. Es domāju, ka man pietrūks vēl kāds gredzens. Bet tā tad izrādās, ka nepietrūks, ja tu viņu nenēsā līdzi. Man bišķi pa lielu ir. Bišķi pa lielu. Jā, jāuzāda pirksts kāds. Jāuzbarojās bišķiņ. Tā, skaidrs. Tad paldies Piparam par gredzenu. Kas ir šitais tāds? Šis ir varbūt tu pats sapratīsi, varbūt izlas. Man likās, ka tā ir tāda smaržiņa, ko liek kaut kur klāt pie mašīnas, ne? Netrāpīts. Izlas, kas rakstīts virsū. Nē, tur sānā. Red Bull, tātad tas ir no kaut kas enerģijas. Tā ir dāvana no Red Bull. Jā. Un viņi nāca tādā iepakojumā kopā ar buņģiņās jauno garšu, un tā ir maza tumba. Tā ir reāla tumba, kas skan. Bluetooth tumbiņa? Jā. Nopietni? Kā viņu lādēt? Nezinu, neesmu vēl lādējis. Jau, bet labais, ne? Šitā te maziņa tumbiņa. Viņi skan reāli labāk pa telefonu. Ej tu nost. Varbūt, jā, tur kaut kas varās vaļā, un tad tur var ar USB viņu uzlādēt. Labs, jā. Jā, tad redzēt Red Bull ceļ spārnos. Tā, šeit ir arī tie paši papīrīši. Jā. Nu jā, te arī čeki. Es nebrīnītos, ka es tur vēl kaut kur ar naudu redzu, bet Orbīt mums tiešām ir cieņā. Vēl ir, Viņas ar kaut kā atšķirās? Cigaretes. Tās ir Winston un šitās ir Marlboro. Es, ja godīgi, neatšķirtu viņas, ja man iedot atsevišķi, ja nebūtu tur uzraksts virsū. Bet jūs, pīpētāji, tā jūtat atšķirību, ja? Starp Marlboro un Winston? Jā. Kas tas tāds ir? Nezinu. Kāpēc tu vadā viņu? Tāpēc es laikam nav izmests ārā, tas kaut kur nokritis, un es varbūt kādu dienu atradīšu, kur tas ir nokritis. Ļoti labi. Šitā varētu pa ielu iet vienkārši mašīnu pilnu pielasīt. Nē, tas ir no manas tomēr mašīnas. No tavas mašīnas tas ir. Jā. Jā, ierakstam komentārā, kā jums liekas, no kura bumpera vai spoilera vai no kā tas varētu būt nokritis. Bet tas viennozīmīgi ir Mustanga. Es pareizi sapratu, tas ir no Mustanga. Jā. Varbūt. Varbūt tomēr. Tā. Tie ir kaut kāds uzlīmes. Ej tu nost, Mustang Latvija. To tu dabūji, kad pirki mašīnu līdzi? Nē, mums ir tāda grupiņa doma biedra, kur mēs esam daudz Mustangu un izbraucam dažreiz braucienos. Jums ir tā kā klubiņš Mustangu. Jā. Ierakstam komentārā, varbūt kāds arī ir, kas mūs skatās no Mustangu kluba. Jā, tad piesakojam un skatāmies arī nākamos raidījumus. Tagad es ķeršos klāt aizmugurējai daļai. Aizmugurē, protams, te nav ērti, ļoti šaurs un vietas ir maz, bet es skatos, ka tev ir tas ir šalle, priekš mūsdienas laikapstākļiem tas ir piemēroti. Šodien varbūt ārā plus 20, rītā ir mīnus 10. Žakete. Ok. Tā ir tava žakete, ja? Jā. Zini kā, varbūt tās aizmugurējos sēdekļos kāda meitene ir bijusi un aizmirsusi. Tas ir lakatiņš, ja? Krekls. Krekls, tas ir krekls. Tā, tad te ir
Tas ir, kur mētelis, tas ir lielais mētelis, ziemas mētelis. Labi. Moča jaka. Tu esi arī kaut kādā motociklu klubā? Jā, MCC Ferum. MCC Ferum. Oho, to es nemaz nezināju. Tātad tev ir A kategorija arī, ne tikai B kategorija. Un tev ir arī mocis, tad, ja? Un kāds tev ir mocis? Man ir Honda Shadow. Honda Shadow. Un cik kubikcentimetri? 750. Jaudīgi, malacis, jā. Es atradu suku. Un tā neesmu es. Un arī es. Uz aizmugurējā sēdekļa atradu suku. Es uz aizmugurējā sēdekļa Mustangā bija suka. Ķivere ar cimdiem. Jā. Nu ko, nākamreiz būs tavs mocis jārevidē? Mierīgi. Tagad es ķeršos bagažas nodalījumam. Paskatīsimies, cik man viegli šai mašīnai ir atvērt bagažnieku. Ja godīgi, es nereiz neesmu Mustangam vērs vaļā. Ej, tu mierā nesalauzi, jā? Pagaid. Tev parādīt, draugs? Jā, parādi. Es nezinu kā. Te būs podziņa apakšā. Pie numurā? Kāpēc ne šitien? Man prasa, ka es ražot mašīnas. Tā ir atpakaļgaitas kamera. Man Jā. likās, ka šitā ir podziņa. Jā. Tā, mums šeit ir... Oho, tas jau ir pasākums jau bijis. Jau noticis. Jau noticis. Diemžēl jūs esat jau palaiduši garam. Varbūt tomēr kāds ir bijis. Ja jā, tad ierakstam komentārā. Tā, un tāda te ir daudz. Tā. Un šeit. Tev nav zapaska? Nē. Ko tu darīt, ja tev saplīstu riepa? Es zvanītu evakuatoram laikam. Skaidrs. Tad nākamreiz mums būs uzdevums iedot riepu, nomainīt, parādīt, vai tu māki. Mierīgi. Tā, reku vēl viena suka bagažniekā. Bagažniekā arī viss suka. Pilns ar sukām. Un kas ir šitais? Te ir, tas ir kurpju. Es arī mašīnai paneļus, ja godīgi citreiz ar šitādu te berzēju tiem, kam nav alkantara vai āda, bet ir tie plasmasīgie paneļi. Tā, skrūvi, to jau tu noteikti nezini, no kurienes ir izskatās. Nu, man visticamāk no galviņas. Jā, to mēs nezinām. Un šitais ir vēl viens slimības lapa. Pacienta karta procedūras. Jā, es biju pagājis, tu izrakst par to, kad man bija pārplēst muskulu pagājušajā plecā. Oho, pastāsti, kā pie tādas traumas? Izlojos Jāņos, nokritu pārplēst muskulu plecam, jā. Viss pagājušais gads pa pakaļ uz sporta bija un viss pārējo staigāja iesietā rokā. Jā, un tagad jau drīksti atkal Jā. atgriezies atpakaļ, esi īstajā dzīvē. Tā, nu laikam viss. Ķeramies klāt motortelpai. Mēģināšu atvērt vaļā motoru pārsegu. Parasti visām mašīnām ir kaut kur šeit jābūt tādam tā kā kloķim. BMW bija interesanti tas, kad viņš bija jāparauj divreiz. Bet vai Mustangam Kāpēc bēdīgi interesanti? Bet šitien arī varbūt tās tāds Strādā ar pirkstiņiem. Te būs tas pats aplauziens. Jau otro reizi pēc kārtas aplaužos. Nu labi, es te mēģināšu tad darīt to kļūdu, ko es toreiz... Nē, apakaļ. Nav tev tur ko darīt. Nav vēlreiz, jā, viņš jārauj. Nav tev tur ko darīt. Viss ar pirkstiņiem. Viss ir vienkārši. Nestrādā ar pirkstiņiem. Tā. Diāna zinātu? Tiek viņam nav no tās puses jāvēr vaļā. Nē, tur viss ir tur ar pirkstiņiem jāstrādā. Tātad, dāmas un kungi, mēs šobrīd redzam par to, ka Raiders Raids nemāk strādāt ar pirkstiņiem. Te tek nekur... Nu, būtu kaut kas jāpastum, jāpavelk. Tur uz vienu pusi vai uz otru. Es atradu! Jā! Super! Šoreiz es nekritu tik lielā kaunā kā ar Dāvidu Krūmiņu. Jā, atnākam, paskatāmies uz motortelpu. Motortelpa izskatās diezgan sakopta. Laikam tas ir tāpēc, ka tomēr tas motors ir nesen te likts iekšā. Un nemaz tik traki neizskatās, kā parasti gribētos redzēt. Tā. Šitie visi turās filtri. Jā, starp citu, šitiem te prasītos kaut kāds sporta filtrs, tas koniskais. Es to teicu uzreiz, skaņa būtu labāk. Skaņa labāk, un arī šitien varētu tāda tā kā chromēta truba, kad aiziet uz to filtru. Tad tas izskatās uzreiz jau tāds tunings.
Nu, ko vairāk jau neko lielu pateikt par šo te nevarēšu. Es pareizi saprotu, ka te ir 2 turbīnas un ka šitam te motoram nav pārāk liela litrāža, bet te pašā laikā viņš ir diezgan jaudīgs virs 300 zirgspēkiem. Tā, mašīna izskatās, kad ir tīra, spīd un laistās. Pabeigts. Cik bija sarežģīti viņu nomazgāt? Vai bija ļoti netīra? Vai... Nē, mašīna šī bija salīdzinoši tīra. Ir redzēts daudz netīrāks, kas ir pa dubļiem braukājušas vai pa grāns ceļiem, vai arī kā šeit pa putekļiem, kas arī paliek uz mašīnas. Un, diemžēl, ir ļoti saudzīgi viņu jātīra, lai nesaskrāpētu. Bet šī viņa bija tīra, ātri tīrījās, protams, sālīt, visu cepini klāt, tāpēc jābūt ļoti uzmanīgam, kā tur to tvaiku strādā. Un es, protams, arī mazliet ķīmiju uzliku pa virsmu. Tā, lai vispār ir beigu efekts, baigā odziņa. Kā bija aizmugurējo stiklu mazgāt? Ka mēs redzam, tur speciāls tāds plasmasu uzlika virsū. Es pat nezinu, kā viņi tehniski pareizi saucās. Varbūt zinu, kā viņi saucās. Diffusers, nē, tas ir diffuser bija apakšā. Labi, no svarīgi, bet sarežģīti. Tas ir, man noteikti pirmais ir sarežģīti ar to roku iebāzt. Tajās ribās tikt iekšā. Bet darbs ir izdarīts. Cik viegli bija nomazgāt mašīnu baļu sistēmā no 1 līdz 10? Nu, laikam, kad dosim 9. Diezgan elementāri vienkārši aizgāja viss. Tagad ir sācies siltais laiks, sāk visu kukaini līst ārā, odi, bites, lapsenis, ar to ir jācīnās tieši uz priekšu, bet tam mums ir domāt tieši ķīmija, kas visu smuki noņem nost un tvaiku nopūšam nost. Tā kā vienkārši. Jā, pāris vārdos varbūt var pastāstīt, kur jūs var atrast, kā jūs var atrast un kurā vietā jūs brauciet. Jā, nu mēs esam Vaškāri, droši arī uz ceļu, mums var noķert, noskanēt QR kodiņu. Arī aprunāties mums par cenām droši, kā mēs to visu darām. Braukājam mēs Rīgas rajonā. Tur ir noteikts apmēram tas diapazons, kurā mēs kursējam. Un droši izvēlēties savu laiku, savu vietu. Atbrauksim, izdarīsim. Un aptuveni cik maksātu šis pakalpojums, kas bija konkrēti Mustangam? Ir ļoti svārstīgas tās cenas, jo lielāka mašīna vairāk maksā, bet manuprāt, ka Mustanga virsbūves tīrīšana varētu iekļauties 20 eiro. Super. Es saprotu, ka tikko uztaisījām diagnostiku un varētu pāris vārdos tad pastāstīt, ko mēs atradam mašīnai. Jā, tātad, ja mēs sākam ar datordiagnostiku, tad bija 2-3 kļūdas kopā. 2 kļūdas atbild par pagrieziena iedegšanos, kad griežam stūri, tad iedegās miglas lukturs. Visticamāk, tur vai nu ir mainīts kaut kādas... Man nav vairs priekšā miglas lukturs. Nav, tad viņi tāpēc arī tās ka bumperi jau uzlika. Jā, tāpēc arī tās kļūdas tur ir. Tās ir 2. Pirmā ir safe. Priekšējais, kreisais riepas spiediens sensors ir kļūda. Tas arī deg panelī, jā. No datordiagnostikas vairāk nekas nav. Eļas līmenis mērās elektroniski, tas ir robežās, viss ir kārtībā. Tehniskie šķidrumi, tas viss ir kārtībā. Redzējām, kad mēnesi atpakaļ ir arī mainīta eļa, tā kā līdz tiek sekots. Tātad no rītošās daļas, tātad aizmugurējā kreisā reduktora buksa ir brīvkustība. Tālāk aizmugurē puses, kur ieiet iekšā reduktorā. Abās divās pusēs ir neliela brīvkustība. Tas varbūt nav nekas tāds kritisks, ka tur jātais uzreiz remonts reduktoram, bet jā, tā tas ir tur. Lūk, priekšējās bremžu uzliks. Atlikums 10%. Neizklausās daudz. Bremžu diski ar lielām nodiluma pazīmēm. Tā kā tas ir tas, kam vajadzētu pievērst uzmanību. Principā, Kopā ar jaunajiem diskiem uzliks arī ventilējumos bremžu diskus. Jā, to var noteikti izdarīt. Aizmugurē ir kaut kur aptuveni 40% atlikums, diski vēl ir labi. Tālāk ejot, aizmugurējie izplūtējas savienojumi, abi divi laiž garām izplūdes gāzes, var redzēt, melns ir. Tur vajadzētu skatīties, ņemt nost hamutus, vai nu viņi ir jāliek jauni. Tu teici, ka jāliek skaļāk izplūdi. Viss kārtībā. Taisnā truba jāliek visu. Tā ir pirmā zīme, jo priekšpusē pa vidu arī tieši tāpatās savienojumā laiž garām. Tā kā vajag būvēt visā garumā titāna izplūdi, lai viss ir kārtībā. Labs servis, labi ieteikumi. Ļoti labi. Tāks, un vēl no ritošās daļas, kas ir arī tāds, kuram tūlītās vajag pievērst uzmanību, tas ir priekšējais, labais, aizmugurējais
sviras šarnieris. Viņš visticamāk mainīsies kopā ar pašu sviru šarnieris labajā pusē. Tas ir jāmaina. Tur ir brīvkustība un tur ir putekļu sargs nokrits. Skatījos arī, kad neilgu laiku atpakaļ es gāju tehnisko apskatu. Interesanti, ka tur nav pamanīts. Varbūt vēl nebija. Varbūt vēl nebija. Jā, bet tagad ir reāli jau nostūri. Varbūt viņam uzlīmi pa pastu atsūtīja. Var gadīties. Kādu kuram kontaktu? Kā jau es teicu, ar šo mašīnu ir tā, ka visu laiku kaut kas ir jādara. Visu laiku. Jā, un ja mēs skatāmies vizuāli, tad ir kaut kur pa buktītei. Prasītos varbūt kāda pulēšana, bet vai tas ir vajadzīgs. Aizmugurē abās pusēs bumpers ir nedaudz tā kā atvēries. Tas ir no tā dzīvnieciņa. Tas ir no tā paša, jā. Un priekšā arī dzinēja aizsarga pāna apakšā jau ir bijusi ar ziperiem remontēta. Tas varbūt arī no tā paša. Kaut kā īsumā tā. Tad es pajautāšu kopējais vērtējums mašīnai skalā no 1 līdz 10. 10 tas skaitās ļoti labi, 1 tad ļoti slikti. Kāds būtu tas vērtējums? Droši vien kaut kas bišķītiņa nonāk nost ar kuzavu iesitumiem un skrāpējumiem. Diezgan daudz nonāk nost par bremzēm un par šarnīru. No dzinēja darbības, cik mēs tagad paspējām, nekas neliecināja par kaut ko sliktu. Es tikko nomainīju dzinēju. Tad man gribētos teikt, ka stabils 7. Ļoti labi, jā. Paldies, jā. Tad laikam paldies par sadarbību. Un tad paldies jums. Līdz nākamajai reizē. Paldies, veiksmi. Ko, ir laiks pienācis vērtējumam. Sākam. Riteņi, riepas, tad riteņiem es dodu no 10 ballēm kādas 8. Virsbūve vairākās vietās bija bišķi virs normas krāsas kārta un vienā vietā atradam arī špakteli. Tad es dotu kādas no 10 ballēm 7. Par motoru. Motora telpa izskatījās ļoti solīdi, motors visi nesen nomainīts, tur no 10 liekam 9. Par salonu. Salons maz drusciņi var redzēt, kad stūri ir pabraukāta. Tur jau, kā jau Miks pats arī teica, kad ir virs 150 000 kilometriem jau kāds stūrējis ar to mašīnu. Un salonā viņš ir reizēm arī uzpīpējis. Par to vien es iedotu no 10 kādas 7. Pasākums iet uz beigām, un mums ir sagatavotas priekš tevis balvas. Tās ir paredzētas tikai tāpēc, ka, es teiktu, nolaidības dēļ tev nebija ne aptieciņa, ne 3-stūrs, ne ugunsdzēšamais aparāts. Un, lai tu droši brauktu pa mūsu Rīgas ielām, tad mēs tev uzdāvināsim gan aptieciņu, gan 3-stūri, gan arī ugunsdzēšamo. Tu zināji, ka man nav? Es nezināju. Mēs katram viesim it kā sagatavojam kādu no tām lietām, bet izrādās, ka tev neviena no viņām nebija. Ļoti labi, ļoti labi. Paldies! Lūdzu, jā. Tiekamies jau nākamajās epizodēs bez manis, bet ar kaut ko citu. Labi, kāda atšķirība par to visu, bet cik tu dos par izskatu šai mašīnai? Par to ir jārunā atsevišķi, tāpēc, kad izskats, protams, viņi izskatās kā superkārs, un mašīna no 10 līdz 10 es došu, tāpēc, ka viņi ir vairāk izskatās nekā patiesībā viņa nāk no rūpnīcas. Te ir salikti spoileri priekšā aizmugurē, uz aizmugurējā loga, uz sānos ir uzliktas tās ribas, tā kā 10 no 10. Jā, viņš man liekas, lieta, vai ne, ka Raits teica par to, ka Bācis izbrauc un domā, varbūt priekš svētdienām arī šitādu kabrioletu varētu taisnība, jā, bet kabrioletu, es teicu kabrioletu, jā, bet šitādu te Mustangs tiešām ir mans viens no favorite mašīnām, kur es varētu kā svētdienas mašīna arī.